Dāmas un kungi, labvakar, nesiet sveicināti kārtējā Latvijas universitātes zinātnes kafēnīcā. Mans vārds ir Kārlis Dārznieks un es šo pasākumu šodien vadīšu. Pirms sākam es vēlējos teikt, kā jau zinās kafēnīcā mums ir pieņemts. Mums ir cienas ar sulu priekš jums apmeklētājiem. Tā ir tur aizmugurē, tā kā droši ņemiet, cienājieties un cerams, ka pietiks visiem. Labvakar vēlreiz, šīs zinātnes kafēnīcas tēma mums ir par un ap sportu. Un kādēļ tā iemesls visam vienkārši, jo šajā nedēļas nogalē sāksies olimpiskās spēles. Es gribēju teikt, ka olimpiskās spēles ir katra atlēta sapnis, un kā ir teicis viens no Nike kompānijas dibinātājiem Bills Bowermans, tad ja tev ir ķermenis, tu esi atlēts. Protams, šie vārdi ir izteikti ar domu, lai motivētu pilnīgi ikvienu nodarboties ar sportu, bet tajā pašā laikā es redzu arī sakarības ar to, ka olimpiskās spēles ir īpašs notikums ne tikai sportistiem, bet ikvienam pasaules iedzīvotājam, jo tas tiešām vieno, un uz šīm nedēļām, kad risinās olimpiāde vasarā vai ziemā, tad visu pasauli fokusējās uz šo vienu notikumu. Un nevelti arī šajā nedēļā esam izvēlējušies organizēt zinās kafēnīcu, jo, kā zinām, sports attīstās, no gada uz gadu tiek stādīti jauni rekordi, dzimst jaunas zvaigznes, bet tajā pašā laikā paralēli tam attīstās arī sportam labi zināmās blakus lietas. Kā sasniegt šos labākos rezultātus? Attīstās ekipējums, inventārs, tiek izmantotas neatļautas lietas, un tas pats notiek arī ar cilvēku organismu, un mums labi zināmā frāze dopings, kas pēdējās nedēļās izskan aizvien biežāk, piesaucot arī par šīs olimpiskās spēles, ir kļūst par ļoti aktuālu tēmu, un par to arī šodien savā ziņā arī parunāsim. Vēlos jums stādīt priekšā mūsu šīs dienas zinātnes kafēnītes runātājus. Katrs no viņš ir lietpratējis savā sfērā un ir sagatavojis prezentāciju, prieškatījumu par savu lietu uz minūtēm 15-20, un tam noslēgumā, zinās kafēnīcas noslēgumā, sekos arī atvērtā diskusija, ko arī jums būs iespēja uzdot brīvi jautājumus. Šodien mums runās un uzstāsies juriste, Latvijas Universitātes senāta vietnieka priekšsēdētāja vietniece, un arī Latvijas biatlona federācijas prezidenta Vaiva Broka. Tāpatās mums stāstīs Latvijas universitātes bioloģijas fakultātes cilvēku un dzīvnieku fizioloģijas katedras asociētā profesore Līga Plakane ar prezentāciju par mūsdienu tendencēm tieši no fizioterapeita skatu punkta. Interesants stāstījums ir sagatavojis Ivars Ikstens, Latvijas universitātes basketbola sistēmas fizioterapeits un fiziskās sagatavotības treneris. Un beigās savu rezumē no sportista skatu punkta mums sniegs bijušais biatlonis Gundars Upenieks. Arī liels gods bijušais olimpiets, tad pastāstīs par dzirdēto, redzēto un par to, kā varu to sasaistīt ar to, kā tas bija kādreiz un kā tas ir tagad. Pat salīdzinoši pat nesenā pagātnē. Un tagad kā pirmai vēlos dot vārdu Vaivai Brokai. Labvakar, visi klātesošie, un man patiešām ir patiesis prieks, ka pāris dienas pirms oficiālajām Ziemas olimpisko spēļu atklāšanas ir iespēja parunāt par un ap to, kas notiek ar olimpiskajām spēlēm, kas notiek par dažādām intrigām, kas notiek vispār sporta pasaulē. Gan, kā redzējāt kolēģi, kas uzstāsies vēlāk no dažādiem aspektiem, es paskatīšos nedaudz no tās juridiskās puses, jo šķiet laiks pirms šīm olimpiskajām spēlēm ir bijis ārkārtīgi pilns ar dažādām intrigām pārmērķiem, metumiem, skandāliem par to, kas tad ir atļauts, ko nozīmē godīgs sports, godīga spēle, tīrs sports un ko nozīmē netaisnību un pārdariem un sportisko un olimpisko principu pārkāpumi. Ja, un, protams, tad mēs runājam par šiem aizliegtām lietām un pārkāpumiem, tad tā juridiskā dimensija ir diezgan nopietna un diezgan svarīga. Un nekas nav nemainīgs un laiks ievieš savas korekcijas. Es, protams, tīri profesionāli visā šajās sporta industrijas un sporta notikumu juridiskajās aspektos esmu iekšā iesaistījusies diezgan aktīvi.
Esmu Latvijas biatlona federācijas prezidente, esmu Startautiskās biatlona savienības juridiskās komisijas locekli un līdzdarbojamies arī startautiskajā sporta arbitrāžās. Tajos gadījumos ir īpaši pēdējo 2 gadu laikā viss, kas saistīts ar jaunu, modernu antidopinga tiesisko regulējumu dažādās startautiskos nacionālās līmeņos. Esmu strādājis un skatījusies un joprojām pilnveidojamies un strādājam tālāk. Tā kā nedaudz ieskicēšu savā prezentācijā šo juridisko dimensiju, kas tad ir dopings, kas ir aizliegts, kas ir atļauts un kāpēc tas ir aizliegts un kā tas kaitē sportam kopumā. Un kā jūs redzat, es nevarēšu, protams, atdalīt sevi no biatlona, tāpēc izmantošu daudzas lietas, kas varbūt asociējās ar biatlonu. Tālāk 4 olimpisko spēļu dalībnieks Gundars Upinieks pastāstīs vēlāk, jo tāda ļoti profesionāla sportista pieredze. Un šeit ir mūsu biatlonisti, kuri pēc pāris dienām uzsāka startu Pjončinā, Baiba Bendiga, Oskars Mužnieks un Andrejs Rastrgojevs. Jā. Un, tā kā tie mūsu man personīgi lielākie elgi, bet es jūtu līdz pilnīgi visiem Latvijas sportistiem. Jā. Nu lūk, godīgs tīrs sports. Ir dažādas tās, es arī esmu speciāli ilgas dažādas emblēmas, plakāti, kas tad asociējās ar to, kā un cik nopietni pasaulē notiek cīņa par godīgu tīru un sportu. Ir vairākas organizācijas, kas burtiski pēdējos gados ir izveidojušās un kā par savu galveno misiju uzskata popularizēt godīgu spēli tīru sportu. Ja, jo tikai tādā veidā ir nodrošināma šī draudzība, solidaritāte, iecietība, sportiskā ekscelence, komandas gars, tad, ja ir godīgi spēles noteikumi, visi ir atklāti, visi sacenšās godīgi. Ja? Un kā mēs redzam, ja, tad dažādos olimpiskās spēles, tieši tā, kā Kārlis jau teica, ir katra sportista augstākais karjeras sapnis. Tas ir visprestižākie sportista svētki, kas notiek reizi 4 gados, vai tie būtu vasaras vai ziemas. Un tā, ka tas ir tā ekscelence, uz kuru mēs cīnamies, sportisti gatavojās visu savu apzināto mūžu, lai to sasniegtu. Un ja notiek negodīga spēle, tad tie pārdzīvojumi ir, protams, ārkārtīgi lieli. Kāda tad ir tā normatīvā bāze? Ir, pirmkārt, jau šobrīd aktuālākais ir pasaules antidopinga kodeks. Ja mēs runājam, kas ir negodīgi un viskaļāk, protams, pēdējos laikos kā negodīgi tiek uzskatīts tātačais dopinga skandāls, dažādu aizliegto vielu un metožu izmantošana, lai uzlabotu savas sportiskās spējas, lai ātrāk atjaunotos, ja, lai manipulētu ar dažādiem rezultātiem. Ja, nu, ir dažādos sporta veidos vēl papildus dažādas iespējams negodīgas rīcības, nu, kādā veidā tiek manipulēts ar rezultātiem un nu, ar nolūku gūt labākus rezultātus sportā. Ir likums par startautisko konvenciju pret dopingu sportā. Latvijas Republika to ir ratificējusi un pievienojusies. Tātad mēs kā valsts esam atzinusi un sev par saistošiem šīs startautiskās konvencijas normas. Tad sportā būt godīgiem un cīnīties pret dopingu. Mums ir likums par Eiropas pret antidopinga konvencijas arī ratificēšanu un šis konvencijas papildu protokols. Mums ir īpaši ministru kabineta noteikumi par dopinga kontrolas kārtību, kādā veidā tas tiek nodrošināts Latvijā. Latvijā ir administratīvo pārkāpumu kodeks, kurš reglamentē administratīvu tiesisko atbildību, tad, ja tiek pārkāpti dopinga, tad neatļauto vielu apritis noteikumi. Vēl dažādos sporta veidos, katrā no olimpiskajiem sporta veidiem, ir dažādas asociācijas. Savienības, federācijas, startautiskās, nacionālās un katra no tām, ņemot par pamatu savu sporta veidu specifiku, izstrādā iekšējos šos antidopinga noteikumus, disciplinārās kārtības noteikumus un sodīšanas sistēmas. Kā piemēra arī vēlāk mēs apskatīsimies nu, tajā organizācijā, kurā es strādāju, tas ir Startautiskās biatlona savienības antidopinga noteikumi. Jo, protams, arī, nu, ja mēs paskatāmies no ziemas sporta veidiem, tad biatlons pasaulē, teiksim, kopumā, ja mēs skatāmies, ir populārākais ziemas sporta veids, tieši, nu, teiksim, tādā televīzijā skatāmais, nu, viņam ir ārkārtīgi augsts reitings, ārkārtīgi lielas latiņas tiek liktas, un tas ir izturības sporta veids, kurā, nu, teiksim, tā
tās atlētu dotības un sagatavotība ir ļoti, ļoti nopietna. Un arī līdz ar to vēstures gaitā ir bijuši daudz un dažādi nopietni konstatējumi, kad ir jābūt striktiem noteikumiem, kā tad tiek kontrolēts, ka tās dažādās viltības, farmakoloģiskās un ķīmiskās netiek izmantotas, lai varētu sasniegt labākus rezultātus. Startautiskā olimpiskā komiteja ir atzinusi Startautiskās biatlona savienības antidopinga noteikumus par vieniem no vislabākajiem, stingrākajiem un vislabāk juridiski precīzāk izstrādātajiem. Tad ir Startautiskās antidopinga organizācijas vada saīsinājuma aizliegto vielu saraksts. Aktuālā redakcija ir tā, kurai stājusies, kurai spēkā, es atvainojos, ne 18., bet 17. Gada decembrī. Ja? Jo, protams, šo sarakstu ik pa laikam papildina. Un arī Latvijā mēs zinām, pavisam nesen nosacīti pāris gadus atpakaļ parādījās lielais skandāls, kad mūsu atzinumus, mūsu zinātnieki Kalviņa atzinumus mildranāts, kas visu laiku, varbūt mūsu sportis paudzē, laikam tas bija tā kā otra maize vienu brīdi, šobrīd tiek atzīts, ka tā ir aizliegta. Viela, ja? Tātad arī nu, šie saraksti, tās aizliegtās vielas un metodes, nu, viņas papildinās, tiek veikti vairāki medicīniski, klīniski pētījumi, kā rezultātā nu, tas saraksts ir atvērts. Un es te vienmēr kā tādu savā ziņā tādu ar zinām humoru pieskaņu stāstu piemēru, ka vēl pāris gadus atpakaļ nevienam neienāca prātā, ka aizliegto vielu sarakstā būtu piemēram jānorāda marihuāna. Ja, pirmo reizi tas parādījās tad, kad pirmo reizi Ziemas olimpiskajās spēlēs snowboards tika atzīts kā olimpiskais sporta veids. Un tur tie visi aktīvie sportisti, kuri bieži vieni gariem matiem un bīnītēm un lēkā un taisa visāds brīnumus, protams, viņu tradīcijas, kā sasniegt rezultātu, bija atšķirīgas. Un tajā brīdī konstatēja, ja, ka daudziem no viņiem ir šīs aizliegtā viela marihuāna šobrīd, nu, ka bija jāpapildina. Ja. Nu, tu mēs redzam arī, nu, ka tā ka ir parādījusies nepieciešamība visu laiku skatīties līdz, kas notiek. Tad ir īpaši tāds specifisks tiesisks regulējums attiecībā uz terapeitiskās lietošanas atļaujām. Tātad atsevišķos gadījumos pasaules klases sportisti drīkst lietot aizliegtās vielas, tad, ja viņiem ir ārstu atļauja, tad, ja ir kādas hroniskas slimības, ja, un bieži vien mūsdienās ir tas strīds starp sportistiem, ka to terapeitisko lietošanas atļauju ir tik daudz, ja, ka gandrīz, no tā arī kādreiz smējās, ka visiem riteņbraucējiem, vienai daļai distanču slēpotājiem, biatlonistiem, visi ir astmātiķi un visiem ir atļauts lietot astmas preparāts, ja, ka tādu, kuriem nav kroniska astmas, ir ļoti maz. Ja. Tā kā, nu, te arī mēs skatāmies, kāds būs nākotnē tas regulējums. Tad ir vairākas normas, kas reglamentē startautiskās privātu un personas datu aizsardzības standartu, jo, protams, arī, lai kontrolētu sportistus, nu, cik viņi ir godīgi, kā viņi iedara noteikumus, nu, tur notiek diezgan drastiska iejaukšanās šo atlētu privātajā dzīvē. Viņiem viņas praktiski gandrīz nav. Ja, jo viņus var kontrolēt, pārbaudīt gandrīz jebkurā laikā, visi ir institūcijas, kurām ir tiesības zināt, kur viņi brauc, kad viņi brauc, viņiem brīvdienu nav. 365 dienas gadā, 24 stundas diennaktī viņi ir uzraudzībā. Ja, tā kā tā latiņa ir diezgan augsta. Nu, un Latvijā ir arī sporta likums. Nu, lūk, Latvijā mums ir olimpiskā komiteja, kura ir tāda sākotnēji dibināta 26. Gadā, 91. Gadā mēs atjaunojām. Mēs esam atzinuši sev par saistošu olimpisko hartu, startautiskos olimpiskos principus. Mēs esam pievienojušies pasaules antidopinga kodeksam un startautiskās olimpiskās komitejas lēmumiem. Un nacionālā līmenī tātad Latvijas olimpiskā komiteja ir tā galvenā sporta organizācija, kura apņemas piedalīties pasākumos nolūkā, lai sekmētu mieru, atbalstītu un veicinātu sporta ētiku, popularizētu to, sekmētu arī sieviešu dalību sportā, cīnīties pret dopingu sportā un ar atbildību rūpēties pret apkārtējās vides jautājumiem. Tie galvenie olimpiskie principi. Kā es minēju, tas, kas svarīgākais arī un tāds daudz diskusijas rada šie terapeitiskās lietošanas izņēmumi. Un, ja Rio de Janeiro arī olimpiādē diezgan liela skandāla bija par
par vingrotāju no Amerikas, kura ieguva vairākas balvas, ja, kas secināja, ka arī viņai tik daudzi tie terapeitiskās lietošanas atļaujas un izņēmumi, ja, nu, kad ļoti daudzi sportisti faktiski citi apstrīdēni teica, ka īsti godīgi tas nav. Ja, tad Simona Blīs, kas ir augšā. Tāpat tās Norvēģis slēpotājs, arī kurš ir izpelnījies daudz kritikas, ja, ka viņš parasti uz, nu kā, būdams asmātīts, ka diezgan bieži izmanto šos terapeitiskās lietošanas izņēmumus. Ja, un, bet, protams, var gadīties situācijas, ka arī sportisti, augstklases atlēti saslimst un ir nepieciešamība lietot kādus medikamentus. Un tādēļ ir īpaša procedūra, kādā var iegūt šīs atļaujas gan nacionālā līmenī, gan starptautiskajā līmenī. Tad ir īpaši tāda ADAMS sistēma, ko sauc, tā ir antidopinga administrācijas un vadības sistēma, un ļoti daudzi pasaules klases sportisti, kuri pasaka godīgi, ka mēs esam gatavi pakļaut savu privāto dzīvi striktai kontrolē, mēs pasakam un apliecinam, ka mēs esam godīgi un tīri sportisti, viņi reģistrējās šajā īpašajā sistēmā, kurā tiek uzkrāti visi dati par visām rezultātiem un analīzēm, tiek veidota šīs bioloģiskās pases, nu, un tad visa sportista gaitā tiek reģistrēts, nu, viss, kas notiek, un, un šajā sistēmā elektroniskajā pats sportists reģistrējās, viņam ir pienākums reģistrēt, ja viņš brauc, pieņemsim, ar ģimeni, starp sacensībām brīvajā laikā, es nezinu, viņam uz Ēģipti atpūsties, tad viņam arī ir jāreģistrē. Tikos un tikos es izlidoju, tikos ielidošu Ēģiptē. Tikos un tikos es būšu tur. Ir visu laiku jāziņo sava kustība, kur tu kusties, un ir jābūt gatavam, lai kurā valstī tu nebūtu, lai kurā valstī tev nenotiktu, piemēram, treniņu nometne vai gatavošanās, tu zini, ka pie tevis var ierasties dopinga pārbaudītāji, tev tam jābūt ir gatavam. Ja, tā kā faktiski par šiem sportistiem ir pilna informācija, kur un kā viņi kustās. Kas tad ir šis maģiskais vārds dopings, aizliegtās vielas? Aizliegto vielu un metožu saraksts ir noteikts starptautiskajā standartā, aizliegtais saraksts, un tātad, kas ir dopings? Bieži vien mēs dzirdam anaboliskie steroīdi, EPO, izturības sporta veidos, ja dažādi tie astmātiskie preparāti. Svarīgi saprast to, ka ar jēdzienu dopings saprot ne tikai vielas, bet arī paņēmienus un metodes. Dažādas asins attīrīšanas, asins pārliešanas, farmakoloģiskas, ķīmiskas un fiziskas manipulācijas. Un nevienmēr ir jālieto tieši dopings, diskvalificēt var arī tajā gadījumā, ja tiek konstatēts, pieņemsim, analīzēs urīna dzenošu preparātu lietošanu, diurētiķi. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka tie parasti tika izmantoti, lai slēptu pēdas, nu, teiksim, kaut kāds pēdas no dopinga, ja? Līdz ar to. Tad mēs redzam dažas no tiem piemēriem, ja, ko tad izskatās tā, tad dopings tā ir substance, kam piemīta īpašība uz laiku paaugstināt ķermeņa fiziskās un garīgās spējas, tā vairo izturību, apdraud sportista veselību un dzīvību. Un dopinga klases tālāk iedalās ir stimulanti, ir narkotikas, ir anaboliskie steroidi, beta bloķētāji, diurētiskie līdzekļi, peptīda, hormoni un analogi. Ja, un starp tiem visiem dopingiem ir tādas vielas, kuras ir ar lietošanas ierobežojumiem. Viņas nav pilnībā aizliegtas, bet ierobežojums. Lai cik tas liktos dīvaini, tu vari izdzert vienu pudeli alus un mēģināt doties uz starta, tas īsti nebūs pārkāpums. Arī tur ir kaut kāds alkohola promils noteikti, cik daudz var atkarībā no kāda veida sporta veids. Tas ir tā kā viņš nav aizliegts, bet ierobežots lietošanā. Un tad ir šie anaboliskie steroīdi, dažādi hormoni, galvenokārt tas ir vīriešu dzimuma hormons, testosterona atvasinājumi, kuri pastiprina šo olbaltumu vielu sintēzi šūnās, kas savukārt veicina šūnaudu pieaugumu muskuļos un izturību. Kāda ir atbildība par aizliegto vielu lietošanu? Kā jau es minēju, katra starptautiskā sporta federācija veido savus antidopinga kontrolas, uzraudzības, sodīšanas, disciplinārās sistēmas. Dopinga vielas atrašanās sportista organismā pārauga caur dažādām analīzēm, urīna analīzēm un asins analīzēm.
sportistiem tiek veidotas bioloģiskās pases. Tātad jau tiek veidzēts tipoloģija par sportistu gadu gaitā, kāda ir tā asins aina, kā viņa dažādos gada laikos apstākļos mainās. Ja ir kaut kāds nobīzes, uzreiz sistēmā, tajā Adams sistēmā parādās alarma, kaut kas te nav kārtībā, kaut kas ir tipiskas, nav tipiskas šīs izmaiņas, kāds parādās. Un pie antidopinga pārkāpumiem, protams, ir tiešie gadījumi, kad tiek lietots aizliegtās vielas. Pārkāpums ir tad, ja sportists atsakās un nenodot šīs analīzes, ja pārkāp procedūru, ja manipulējās, ja nesniedz informāciju par savu atrašanās vietu arī. Tas ir pārkāpums. Falsifikācija, aizliegtu vielu un metožu glabāšana arī ir pārkāpums, pārvadāšana, izplatīšanas mēģinājums un izplatīšana. Tiek sodīti arī visi papildu personāli vai iesaistītās par to, ka ir palīdzējušas, iedrošinājušas, slēpušas šo aizliegto vielu lietošanu, līdzdarbība, mudināšana, piesakšana vai cita veida līdzdarbība. Ja, ir vairāki šie juridiski klasificējumi pārkāpumi, par kuriem var iestāties atbildība. Sodi Latvijā, tātad es minēju, ir administratīvo pārkāpumu kodeks, 14. nodaļa, kurā ir administratīvo pārkāpumu izglītības un sporta jomā. Un tur mēs redzam, ka galvenokārt ir sodi, ko var uzlikt individuālai fiziskai personai vai amatpersonai. Sodi varbūt salīdzinoši nav tik lieli, no 70 līdz 350 eiro, bet tad vēl ir sporta organizācijas, arī nacionālās federācijas, kuras var piemērot savus disciplinārus sodus. Diskvalifikācijas, naudas sodus un tā tālāk. Un te es man nedaudz pastāstīšu par Starptautiskās biatlona savienības antidopinga noteikumiem. Un kas tad tie galvenie principi, kāpēc pret to cīnās? Tātad galvenās vērtības ir ētika, godīga spēle un godīgums, veselība, izpildījuma ekscelence, raksturs un izglītība, prieks un jautrība, komandas darbs, ziedošanās un izaicinājums, cieņa pret likumiem un noteikumiem, cieņa pret sevi un citiem dalībniekiem, drosme, sabiedrība un solidaritāte. Tie ir tie principi, ko biatlona savienība uzskata par svarīgiem, un tāpēc pret tiem iestājās un aizsargā, un tam pakārtot ir arī tie pārkāpumi. Šeit mēs redzam Gundaru Upenieku, ja, kurš ir no kādām olimpiskajām spēlēm, un te ir mūsu četrnieks pirms pāris gadiem, un treneris Vitālijs Urbanovičs. Antidopinga noteikumi attiecās ne tikai uz pašiem atlētiem, tie attiecās uz treneriem, uz tehnisko personālu, uz federāciju vadību. Jā, tātad katra atlēta pienākums ir nodrošināt, ka viņa organismā nenonāk aizliegtās vielas. Un tāpēc, nereti mēs redzam, kad ir augsta ranga sacensības, atlēti cenšas nedzert ūdeni no jau attaisītas pudeles. Viņi skatās, kur viņi ēd savos numuriņās. Viņi, tā atbildība un tas bailes par dažādām manipulācijām ir tik augstas, ka bieži vien mēs arī biatlona sabiedrībā redzam, ka ir atsevišķi sportisti, kuri principiāli publiskās vietās neēd, nedzer viņiem savas slēgtas telpas, kurā viņi to nodrošina, jo tas risks, ka var kāds kaut ko manipulēt, ir ārkārtīgi augsts. Veidojot juridisko atbildību, darbojās šis tiesību zinātnē saukties strict liability princips. Tas nozīmē, ka vaina tiek prezumēta. Tā ir tiešā pastiprinātā atbildība. Un atlaids nevar teikt, es jau nezinu, ko es tur redzu, tā vienkārši gadījās, es par to neko nezinu. Tev ir pienākums rūpēties, tev ir jāzina. Ja? Tā vainas prezumcija. Izvairīšanās no analīžu nodošanas ir pārkāpums, pati kārtība aizliegtu vielu glabāšanu, pārvedāšanu, un, kā es teicu, atlētu var testēt, jebkurā laikā izņēmums ir no 11. līdz 6. rītā, kad ir sacensību laiks, kad ir jānodrošina mieras gulēt, tad nedrīkst, bet un vismaz 60 minūtes iepriekš atnāk telefonā ziņa, pēc 60 minūtēm būs pārbaude. Tev ir jāpasaka, kur tev ir jālaiž iekšā, ja, tad, un ja tas nenotiek, tas ir pārkāpums. Uzreiz tas tiek fiksēts šajā sistēmā, ir noticis pārkāpums, tad neesam bijis uz vietas, kur tu esi ziņojis, un tas var radīt konsekvences uzreiz. Kādi ir sodi? Tātad mums Starptautiskajā biatlona savienībā ir savs strīdus izšķiršanas panelis,
kurā mums ir gan medicīnas, gan tiesība eksperti, un kurus nominē izpildu komiteja. Un šī paneļa vadītājs parasti ir advokāts, kurš tad dzina tās juridiskās nianses. Kāpēc? Jo, protams, sākotnēji, tad, kad ir strīds un pieņems lēmums, vienmēr ir jāpatur vēlāk, ka šī strīdu izšķiršanas paneļa lēmumu sportistam ir tiesības pārsūdzēt starptautiskajā sporta arbitrāžā. Ja, un līdz ar to juridiski korekti fiksētiem pierādījumiem liecībām ir ārkārtīgi liela nozīme. Tas nav tik daudz, cik medicīnisks jautājums, cik finālā tas kļūst ārkārtīgi juridiski svarīgs un tehnisks jautājums. Kāda var būt soda? Soda var būt pagaida atstādināšana no sacensībām. Atstādināt var atlēti, atstādināt var treners. Treners var izraidīt no sacensību vietas, aizliegt tuvoties sacensību norises vietām. Var atstādināt visu federāciju, kā mēs redzējām, piemēram, arī uz šīm starptautiskajām spēlēm. Jā, ir noteikti, ka ne tikai Krievijas atlēti nedrīkst piedalīties, bet arī, nu, teiksim, administrācija, valsts pārstāvji un tā tālāk. Ja tā, tie līgumi var būt daudz plašāki. Protams, var būt rezultātu anulēšana, var būt diskvalifikācija no 2 līdz 4 gadiem atkarībā no vainas pakāpes, no attieksmes, no sadarbošanās. Nu, un šobrīd mēs esam arī ir jaunā redakcija izstrādāta, ka pie, ja vienas federācijas ietvaros, vienas nacionālās valsts federācijas ietvaros viena kalendārā gada laikā ir 2 pārkāpumi, var kvalificēt visu federāciju uz 2 gadiem. Ja, kad neviens no tās valsts nevar piedalīties starptautiskajās biatlona sacensībās. Varbūt mūža diskvalifikācija. Parasti tā tiek piemērota atlēta atbalsta personālam, treneriem, ārstiem, kas ir kaut ko apzināti pārkāpuši. Atlēta atstādināšana no sacensībām līdz lēmuma pieņemšanai, vainīgs vai nevainīgs, ja ir mazākās šaubas atstādina. Protams, ir iespējama krimināltiesiskā atbildība arī. Mantiskā atbildība. Jāatlīdzina visi ar lietas vešanu saistītie izdevumi, jāatmaksā naudas balvas. Un, ja strīdas izšķiršanas panelī ir 5 locekļi, no kuriem 2 ir augstas klases sporta ārsti, un 3 ir augstas klases advokāti, tad iedomājieties, cik ir viņu stundu likme, cik daudz maksā šī lietas svešana izskatīšana tā tālāk finālā, tātad tie izdevumi ir ārkārtīgi lielos ciparos, kas parasti ir arī jāmaksā. Plus vēl visas laboratoriju izmaksas, papildus veikšanas un tā tālāk. Tad var būt naudas sots. Starptautiskā biatlona savienība var atteikt izmaksāt nacionālām federācijām kontribūcijas un atbalstus, attīstības naudas dažādas, un var uzlikt arī naudas sodu Nacionālajai federācijai līdz 1 000 000 eiro. Aizliegums federācija administrācijai piedalīties sacensībās un oficiālos pasākumos, un atkārtotu pārkāpumu gadījumos var samazināt starta kvotas arī sacensībās. Tā kā mēs redzam, tā atbildība var būt ļoti liela, ja, un protams, katrā no sporta veidiem tas ir vēl vairāk. Arī priekš starptautiskās biatlona savienības, ja būtu kāds pārkāpums, un, piemēram, tādai federācijai kā Latvijas, piemēram, ja mēs tarunam, cik mēs esam lieli, iedomājieties, 1 000 000 eiro naudas sots, tas ir ārprātīgi, tā ir ārprātīgi bargum liela atbildība. Ja, tā kā, un ja mēs runājam par tādiem sportu veidiem kā futbols, basketbols, tad tas nav miljons, tas tam miljonam klāt ir vēl 3 nulītes. Tur var aiziet tie cipari, jo lielāka naudas aprate, lielāka komerciāls ir šis sportu veids, jo lielāka, protams, ir šie sodi. Nu, lūk, ļoti ātri mēģināju izstāstīt, kā tas izskatās mums, un kur man bija tas pēdējais. Vēlreiz tātad, tas ir tas mūsu lieliskais četrinieks biatlonā, kas bija Gundars Upenieks, Ilmārs Bricis, Oļegs Manļuhins un Jēkabs Nākums, un es esmu priecīga, ka viņi visi ir federācija atpakaļ, katram ir loma. Ilmārs ir Baibas Bendigas treneris un arī sportists iepriekšējās 2 sezonas. Gundars ir viceprezidents, kurš dara ikdienas smago darbu federācijā. Oļegs trenē jaunos biatlonistus Daugavpilī, un Jēkabs Nākums mums ir jauniešu un junioru galvenais treneris arī. Tā kā paldies, ka viņi ir parādījuši, ka biatlons tiešām ir tā vērts, lai visi justu līdzi, un mums ir jaunās paaudzes. Tā kā paldies par uzmanību, un visus aicinu atbalstīt mūsu visus olimpiešus Pjončanā. Liels paldies, Baibai!
Ļoti interesantas lietas noteikti arī dzirdējām un uzzinājām, un kā jau minēju sākumā, jums visiem būs iespēja uzdot arī savu interesējošos jautājumus mūsu ekspertiem, un arī tie, kas skatās mūsu tiešraidē, arī jums ir iespēja uzdot jautājumus, apmeklējiet vietni e.uz.šķērsvītra.godīgs.sports, un tur jūs redzēsiet iespēju ierakstīt savu jautājumu, un beigās mums būs diskusijas daļa, un ja būs laiks arī jūsu jautājumiem, arī tos noteikti nolasīsim. Nākamā tēma mums arī nemazāk interesanta, tas var būt aktuāli, īpaši sporta veidos, kas notiek uz rezultātu, uz mērām rezultātu, un kā piemēram Usains Bolts, visi zinām, ka viņš ir vairākas olimpiādes pēc kārtas bijis vadošais sprinters pasaulē, un tad ir pat bijušas reizes, kad nav intrigas tajā, vai viņš izcīnīs to zelta medaļu vai neizcīnīs, intriga tajā, vai viņš labos kārtējo reizi pasaules rekordu. Un par to, kādas tad ir cilvēka fiziskās spējas, un vai tām ir robežas, un vai mēs esam tūklātām robežām mūsdienu sportā, jums pastāstīs Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātes cilvēku un dzīvnieku fizioloģijas katedras asociētā profesora Līga Plakane. Lūdzu, Līgam. Labvakar. Vai jūs zinat, kura ir Latvijas olimpisko ziemas sporta veidu galvaspilsēta? Jums nebija jāatbild, baibu. Minat vēlreiz. Jā, es jau zināju, ka būs pareizā varbūt atbilde Sigulde, bet šovakar Madona, jo Baiba, Gundars un Ivars ir no Madonas. Es tikai no Rīgas. Jā, tad Madona var konkurēt ar Siguldu un ne tikai savā starpā, bet arī pasaules mērogā, kā mēs labi zinām. Bet mans uzdevums droši vien ir mēģināt saprast, ja paskaidrot no bioloģijas viedokļa, kāpēc dopings nav pamatojams. Kāpēc dopinga lietošana un aizliegtu līdzekļu, es nerunāju par tehniskiem un visādām citādām jau piedzīvotām blēdībām, bet tiešām par kaitējumu veselībai. Un tad parasti tas stāsts ir jāsāk ar jautājumu auditorijai, kā jums šķiet, vai cilvēku fizisko spēju robežas, jeb virsotnes, vēl joprojām ir vieglā miglātītas, kā šī kalna virsotne, vai jūs domājat katrs pats, ka virsotnes tomēr vairāk vai mazāk ir sasniegtas? Jautājums, vai jūs domājat, ka virsotnes jau ir sasniegtas, paceļot rokas? Tātad lielākā daļa domājat, ka viss vēl ir priekšā. Un tad ir tas jautājums tāds, vai tādēļ... Es zinu, ko viņš domā. Jā, bet tad jautājums ir, kāpēc lielākā daļa domā, ka vēl nav sasniegtas. Jā, un tad tas jautājums, es to jautājumu uzdodu diezgan bieži, ja par to ir jārunā par šiem limitējošiem fizisko spēju, limitējošiem faktoriem, un apmēram zinu, ko ļaudis parasti atbild. Un atbildi ir diezgan vienkārši, tāpēc, ka jūs, mēs to gaidam. Tas mūs iedvesmo, tas mūs mobilizē ikdienas, katrs varbūt citos darbos, mēs gribam sasniegt virsotnes. Katrā ziņā tas mums dod tik daudz pozitīvu emociju, tāpēc mēs arī gaidam. Bet no tā bioloģiskā viedokļa gribas kaut kā izmērīt, iztaustīt, vai tiešām tas ir kaut kas nesasniedzams, šīs robežas, un vai kaut kad tas reiz nebeigsies. Un tāpēc es mēģināšu kaut ko šai sakarā paust, kas man te ir jādara, lai spiest uz priekšu šitā. Jā, un stāsts tā tad ir par cilvēka fizisko iespēju robežām. Kā jums šķiet, ar ko varētu atšķirt šos divus dzīvniekus, teiksim, kā ir cilvēks un gepards? Ja jums
gribētu teikt, kurš jums labāk patīk? Es nevienu negribu personīgi aizvainot, ja kāds ir attiecīgi sporta veida vai fizisko aktivitāšu pārstāvis. Bet kurš jums labāk patīk? Tas pa labi vai tas pa kreisi? Abi ir gan muskuļoti tomēr. Katrs savā veidā. Nu jā, un te nu es atkal zinu atbildi, apmēram 90%, varbūt kāda dāma, ne, saka, ka gepards patīk labāk. Un atkal, apmēram tā atbildi varētu skanēt tā, ka labāk patīk gepards tādēļ, ka tur viss ir dabisks. Ka tur tas, kas ir attīstīts, ķermenis, ekstremitātes, muskulatūra, ir atbilstoši bioloģiskajiem pieprasījumam, bioloģiskajām vajadzībām, kur nevienmēr dzīvniekam pa labi, mēs varam to apgalvot. Lielā mērā gadījumā, ja šim muskuļu kalnam pa labi pajautātu, palūktu, uznest kartupeļu maisu no pagara augšā, visticamāk viņš teiks, nesnu pati, es nevaru tik smagu maisu pacelt. Tas nozīmē, ka fiziskās spējas absolūti nav viennozīmīgi un tikai noteiktas no attiecīgo nodarbināto, ja slodzēja nepieciešamo muskuļu masas. Muskulatūra ir tikai viena maza daļiņa, kas nosaka mūsu fiziskās spējas. Daudz nozīmīgāka tā daļa ir, es pārlekšu pāri, daudz nozīmīgāka ir tā daļa, to funkciju daļa, kas apgādā, nodrošina muskuļus. Mēs fizioloģijā mēdzam apzīmēt šīs sistēmas ar vārdu servisa sistēmas. Servisa sistēmas, jeb apgādes sistēmas. Un pirmajā vietā noteikti tā ir sirds asinsrites sistēma, elpošanas, plaušu, gāzu, maiņas sistēma, kas nodrošina muskuļus ar tam nepieciešamajām barības vielām, skābekli, aizvāc metabolītus, vielmaiņas gala produktus un uztur optimālu šiem audiem un ne tikai šiem, bet jebkuriem organismu audiem optimālu dzīves vidi. Temperatūras ziņā, vielu apgādes ziņā, spiediena, pH un daudz citu tātad fizikālu ķīmisku parametru nodrošināšanu. Un pat tiešām, tieši sirds asinsrites sistēma patiesībā sporta slodzēs ir pirmā, kas mērtiecīgi ierobežo cilvēku attīstīt augstāku slodzes intensitāti, attīstīt lielāku spēku, ātrumu vai slodzes ilgumu. Tā ir pirmā, kas mērtiecīgi limitē cilvēka darba spējas. Tad mēs varam paskatīties noteikti, minētā elpošanas sistēma atkal ar skābekļa piegādi audiem atbilstoši tās slodzes pieprasījumam. Sevišķi elpošanas sistēma var kļūt par, varbūt pat primāro, ja slodze ir samazināta skābekļa apstākļos, proti kalnu reģionos vai augstuma apstākļos. Kad, piemēram, notiek normāla aizsarga reakcija, lai neapsaldētu dziļākus audus, elpošana paliek seklāka, proti te Baibi jau pieminēja biatlonu pasaulē, slēpošanas pasaulē itin bieži šī reakcija, ka ir apgrūtināta elpošana tieši sausa, augsta gaisa elpošanas dēļ. Līdz ar to ir ierobežota arī skābekļa pieejamība strādājošiem audiem. Nenoliedzam enerģētiskais nodrošinājums. Enerģētiskais nodrošinājums, tātad ar barības vielām apgādāt strādājošos muskuļus, ir vitāli svarīgi, ja primāri svarīgi. Jautājums, nu, vai tad, ja es neēdīšu vairāk, neuzņemšu enerģētiski ietilpīgākas barības vielas, es nevarēšu attiecīgi attīstīt proporcionāli augstāku spēku. Nu, galīgi ne tā, tāpēc, ka daba ir paredzējusi līdzīgi kā jebkura tehniska ierīce, kas patēra enerģiju, ka enerģijas piegādātais daudzums netiks pārvērsts 100% tā sauktajā liederīgajā enerģijā.
Un arī muskuļu līdzīgi, kā automašīnas motors, ir ar diezgan mazu liederības koeficientu. Proti, no ķīmiskās enerģijas, ATF enerģijas, mehāniskajā muskuļu enerģijā tiek pārvērsti labākajā gadījumā kādi 20-30 augstākais 40% labi trenētiem muskuļiem. Atlikušie procenti tiks pārvērsti siltuma enerģijā. Līdz ar to atbildi ir skaidra. Tātad, ja būtu iespēja kaut kā apiet šos dabas pamatlikumus un vairāk enerģijas pārvērst mehaniskajā, attīstot lielāku spēku vai ātrumu vai izturību, vairāk veidosies arī siltums, un tas var kļūt bīstam pašam organismam, proti pārkaršanas risks. Vai organisma dzesēšanas sistēmas tiks galā ar šo ekstra siltumu, kas radies tādā situācijā. Ko vēl mēs varam paskatīt? Tātad attiecīgi termoregulācijas sistēma, kas ļoti būtiski ietekmē fiziskās darba spējas, cik efektīvi tātad var uzturēt darba temperatūru, jau pieminēta. Droši vien jāsaka nākošais uzsvars nervu sistēmai, kas tā vai citādi saskaņo visas gan somatiskās, tātad kustību funkcijas, gan vegetatīvās funkcijas, šīs servis funkcijas saskaņo tā, lai noritētu normāla saskaņota darbība visā organismā. Un te mēs varam runāt par to, ko dažkārt tautas valodā izsakoties mēdz lietot apzīmējumu, ka viss jau ir galvā. Viss jau ir galvā. Pieminētais saka, ka ne gluži viss ir galvā, bet lielā mērā ir gan galvā. Un es mēģināju atcerēties piemēru, kura sagatavošana manā galvā prasīja diezgan lielus matemātiskus aprēķinus, bet diemžēl pārāk sarežģīti, lai es no galvas atcerētos un špikeri aizmirsu. Proti, man bija gods sveikt Martina Dukuru pagājušā gada Siguldas gada sportistu, patiesībā 16. Gada, apbalvošana bija 17. Gada februārī, kad bija tikko viņi atgriezušies no pēdējā posma tieši Korejas olimpiskajā galvaspilsētā. Un sveicot, es domāju, viņam tik daudz ir puķu, buču un laba vēlējuma bijuši, man vajadzēja izdomāt kaut ko viltīgi. Es izmantoju savus pasniedzējas tiesības un liku viņam rēķināt. Un aprēķins bija apmēram tāds. Šai pēdējās atgādināšu Pjenčaņas posmā viņš pēc pirmā brauciena korejietim zaudēja 1 sekundes simtdaļu. Distancē, kuras kopējais garums ilga 50 sekundes. Distancē, kuru viņš veica ar galvu pa priekšu, kā zināms, drāžoties ar ātrumu 140 km stundā. Un vienīgā stūre, ar kuru viņš izvadīt var savu ķermeni, ir viņa muskuļi. Tātad jautājums, kā var atvinnēt, un viņš to atceraties izdarīja, kā var atvinnēt vienu simtdaļu sekundes, 50 sekundžu laikā šādos apstākļos, ja es varu komandēt ar gribu, teiksim, pieļaujot ar gribu, savus muskuļus, Nu, tas ir mainot to sasprindzinājumu, līdz ar to mainot ķermeņa pozu. Bet impulss no nervu sistēmas līdz konkrētiem muskuļiem iet ar ātrumu apmēram 120 metru sekundē. Bet tātad vajag pa priekšu saņemt kaut kādu sajūtu par to, ka reljefs mainās, to impulsu saņemt smadzenēm un sūtīt komandu atpakaļ. Tātad aprēķina rāda, kad ar prātu to izdarīt nevar, nav iespējams. Laiks ir par ilgu, lai ar prātu veikt šādas kustības. Tas liecina tikai par to, ka šo niansi patiesībā, šo vienu simtdaļu sekundi, var atvinnēt tikai tad, ja pirms tam, nebraucot pa trasi, ņemot vērā pieredzi, ar prātu domu spēku jau izdara iepriekš. Tātad patiesībā viņš šo sekundi labākā gadījumā var izplānot, atvinnēt pirms tam, bet ne pašas distances nosacīti laikā.
Esat redzējuši, kā viņi gatavojas, līdzīgi arī kā kalnu slēpotāji gatavojas, kā viņi izbrauc niansēt šīs distances. Un šajā brīdī es gribu pasacīt, ka patiešām cilvēka spējām nu nav limitu. Mēs nevaram ar prātu šādas lietas izplānot. Mēs nevaram izplānot ar prātu šādu vienas sekundes simdaļas atvinnēšanu. Drīzāk tā nervu sistēma var kļūt mums par traucēkli, ja mēs sākam apzināties par to, ka man ir tikai viena iespēja, viens starts, sezonas svarīgākais starts, kur man ir jāizdara maksimāli viss, lai es tiktu savu sapņu augstumos. Un mēs labi saprotam, ka šo traucējošo faktoru, neirālo faktoru, ir daudz vairāk nekā tas, ko mēs varbūt līdzjutēji spējam katrā konkrētajā brīdī sniegt. Un tāpēc es abrīnoju, ļoti abrīnoju tos sportistus, kuri spēja koncentrēt, tāpat kā biatlonā, šaušanas brīži vai šis dažu sekundžu nobrauciens, vai viens atlikušais metiens basketbola grozā, kas izcels visu komandu. Tad šī mobilizācijas spēja, kas ir nervu sistēmas būšana, to es patiesību sakot laikam no visa fizioloģiskā kopuma vērtēju visaugstāk. Lūk, un tad tikai nāk galu galā muskuļi, tāds sīkums. Ja tas viss iepriekšējais ir, tad muskuļi to paveiks. Lūk, dopinga nolieguma pamatojums ir arī šajā piemērā par enerģētiskiem resursiem, proti par enerģētisko bilanci. Un tad tas stāsts ir tāds, ka ikdienas vitālās vajadzības, tātad kaut tās, kad mēs neko nedaram, proti netīram zobus, nemazgājam kājas vai nevāram kafiju, tātad tas sauktais enerģijas patēriņš, pamatmaiņas apstākļos, jeb izdzīvošanas minimums, prasa no ikdienas enerģētiskā nodrošinājuma veselus 30%. Tātad tas ir pamats, ar ko mūsu bilancē tātad ir jārēķinās. Tad seko ikdienas fizioloģiskais diapazons, pieplusojot vēl 25% ikdienas vajadzībām. Ikdienas nekam īpašam. Un tad sporta slodzes, forsētas slodzes, jeb fizisks darbs, kas prasa lielu fizisku piepūli, prasa vēl plus 25%, kas kopā tātad veido šīs izmantojamās enerģētiskās rezerves 80%, ar kuriem tad mēs varam patiesībā rēķināties un punkts. Izcils sportists plānveidīgi trenējas krājas pieredzi, māk izmantot šos 80%. Atlikušie 20%, kuru sauc par neaizskaramajām rezervēm, jeb autonomajām rezervēm, ir tās, kuras priekšnieks, un priekšnieks atkal ir galvā, tātad īpaša struktūra, nervu sistēmas veidojums, hipotalāms, neļauj vairāk atbrīvot enerģētiskos krājumus. Tātad šie 20% paliek kā garants, ka organisms varēs atjaunot šos 80 iztērētos procentus, atjaunot atkal turpmākiem varoņdarbiem. Diemžēl bildi jau parāda, ka ir atsevišķi gadījumi, kā mēdzas kādreiz vaicāt, vai priekšnieku var piekukuļot. Ir auditorijas, kas ļoti labi saprot šo jautājumu, un ir auditorijas, kas nesaprot to jautājumu. Un tā piekukuļošana ir tāda, vai varētu atsevišķos īpašos gadījumos atļaut iebraukt šajās te neaizskaramajās rezervēs. Un kā redzat, piemērs jau rāda, ka ļoti spēcīgu psihoemocionālu kairinājumu ietekmē, kas varētu būt saistīts ar pašaizsardzību vai sevis vai tuvākā izglābšanu, varētu būt arī kādi neirotiski traucējumi, agresīvi vai afekta stāvoklis, bailes izmisums, tātad varbūt, ka šis priekšnieks ļauj paņemt, aizņemties šos enerģētiskos resursus,
Tādās situācijās cilvēks spēj attīstīt tiešām pārdabisku, neticamu lielu spēku vai ātrumu, kuru, tā teikt, lūgdamies vai par naudu un lielu naudu neizlūksimies attīstīt. Un otra puse ir, ka liela daļa dopinga vielu ir vērsti uz pašu organismu enerģētisko krājumu atbrīvošanu šādos te slodžu, pārslodžu brīžos, proti lūdzot atļauju tai vēl kripatiņai līdz finišam vai vēl nedaudz attīstīt spēku, ātrumu, iespējas. Tādā gadījumā ir liels risks, ka organisms pats vairs nevarēs atjaunot normālu enerģētisko bilanci. Tādu gadījumu sportā ir ļoti pietiekami, lai šis būtu spēcīgs arguments dopinga noliegumam. Tādi ir bieži gadījumi lasīts ir riteņbraukšanā, sevišķi Marko Pontāne, es tikko biju viņa ciematiņā pirms nedēļas, jo projām visi raud un bēdājās par to. Bet tas bija konkrēti pierādīts tātad jau gadījums, kādā veidā šis itāļu slavenais riteņbraucējs arī savas sporta un dzīves gaitas beidz. Tātad neatļautu paņēmienu lietošanas dēļ. Risks nonākt situācijā, ko mēs saucam par pārtrenēšanos, ja pārtrenēšanās sindromu, ir grūti novērtējams. Proti, tas grafiks rāda to, ka, lai sasniegtu to sportisko kāpumu, sportisko rezultātu kāpumu, to virsotni, ir regulāri un bieži jāizpilda slodzes, treniņu slodzes, kas pārsniedz parastās treniņu slodzes. Tātad ir atkārtoti un atkārtoti jāpietuvojas tā sauktajam naža asmenim, kuru katrs pats indivīds, protams, nevar zināt, nevar nodefinēt. Citiem vārdiem sakot, mēs nevaram zināt katrs savu individuālo spēju robežu, kamēr mēs, diemžēl, neesam pārkāpuši šim naža asmenim otrā pusē. Tātad cilvēka spēja, individuālo spēju robežas, ir ārkārtīgi grūti nosakāmas, empīriski nosakāmas, jo patiesībā tas draud ar veselības, dzīvības pat risku. Līdz ar to šo te individuālu kritisko punktu vienmēr sasniegt ir praktiski neiespējami, un man jāsaka no fiziologa viedokļa paldies Dievam, to ierobežo dabiski paša organisma determinēti aizsarga mehānismi. Ja es jums runāju par piemēru attiecībā uz enerģētiskajiem resursiem, ka apmēram šie 20% netiek pieļauti izmantot, tad mēs varam attiecināt to pašu arī uz daudzām servisu funkcijām. Organismam neļauj, jeb ļoti retos gadījumos ļauj pietuvoties pie indivīda maksimāli iespējamās sirdsdarbības frekvences, jeb pulsa, vai sirds miokarda muskuļu masas saraušanās spēka, tātad izsviežot pēc iespējas lielāku asiņu tilpumu. Tāpat maksimālais iespējamais indivīdam skābekļa patēriņš. Tas ir galvenokārt teorētiskas vērtības, kuras tomēr lielākoties dabiski aizsarga mehānismi neļauj sasniegt pat kritisku slodžu situācijās. Un iemesls ir tikai viens, lai neradītu katastrofu risku. Tad jautājums ir tāds, kādas tad ir organisma adaptācijas slodzei, jeb šīs te treniņiem, ar treniņiem sasniedzamās, augstās iespējamās fizisku sasniegumu virsotnes, kas to varētu ietekmēt. Ietekmējošo faktoru kopums ir milzīgs un atliek tikai iepazīt katram pašam savu ķermeni, savu organismu, tātad regulāri pārbaudot, tātad krājot pieredzi un zināšanas. Protams, ir liela, tā teikt, terra incognita, joprojām nezināmā zeme,
uzturs, sporta uzturs, ārkārtīgi atkal individuāli variējams. Nāk ļoti daudz jaunas informācijas, bet tāpat laikā ne katra formula der katram sportistam, katram individam. Protams, iedzimtība un vecums. Vecais jautājums, cik ļoti ģenētika nosaka augsto sportu sasniegumus. Un pēdējo gadu, tā teikt, zinātnieku atzinumi saka, ka šī ģenētikas daļa, par cik ģenētiku mēs aizvien labāk iepazīstam, procentuāli, kā spēju noteicējs, paliek aizvien mazāk šī te daļa. Bez šobām ģenētiskais pozitīvo faktoru kopums ietekmēs, bet neviennozīmīgi. Tātad tie ir kādi procenti, 20, 30, uz kuriem tātad var šīs iespējas cerēt. Protams, vecuma cenzs, arī vecuma cenzs nosaka šīs adaptīvās kapacitātes, iespējas, jautājums, tas vairāk attiecas, cikos man sākt savu bērnu trenēt, lai es varētu sagaidīt olimpisko, tā teikt, spēļu dalībnieku sarakstā. Kurš ir tas vecuma brīdis? Daudz arī par to tiek diskutēts, jo tiek pārspīlēti agri uzsākt šīs specifisku sporta veidu treniņu lietas. Tātad, uzsverot šodien jau to, kad ir bērni jātīsta vispusīgi, jātīsta vispusīgā fiziskā sagatavotība, ne tik daudz specifisks kādam sporta veidam nepieciešamais fiziskais komplekts. Kādas ir fizioloģiskās rezerves? Lūk, atbildot uz to pirmo jautājumu, uz otro jautājumu par to, vai fizisko spēju robežas ir cilvēkam sasniegtas, apmēram zinātnieku pasaulē viedoklis dalās apmēram uz pusēm. Arī 50% saka, jā, ir, 50% saka, nē, vēl nav. Un tie, kas saka, ka ir, tie apgalvo, ka patiesībā šodienas rekordi krīt tikai cilvēkiem, kurus mēs varam zināmā mērā uzskatīt par īpaņiem, savādniekiem, atšķirīgiem no vidējā, tā teikt, katra sporta veida pārstāvju elites cilvēku loka. Un tam ir arī piemēri. Ir piemēri, tas pats pieminētais Usains Bolts, ir piemērs Michaels Phelps peldētājs. Protams, ka viņi ir pētīti no visām pusēm, ar ko viņu fiziskās īpašības, ar ko viņu rekordi ir tik īpaši atšķirīgi no pārējiem. Nu, Phelpa gadījumā viņš nepeld, kā saka, kā normāls cilvēks, bet ar pleznām peldi. Ja viņam 40, ja nemaldos, 7. Izmēra pēda ir. Bolta biomehānika ir daudz un dikti pētīta. Un tāpat mēs varam savu Kristapu Porziņu piesaukt šeit, kuru šodien, tā teikt, visa Ņujorka ir bēdās par viņa traumu pagājušās nakts. Un tā mēs redzam pat tiešām, ka aizvien vairāk šos rekordus mēs atrodam tādos sportistos, kas ir atšķirīgi fizioloģiski, bioķīmiski, atšķirīgi tomēr no lielākās tās pašu sporta veidu sportistu grupas. Vēl viens piemērs, lai pierādītu to, kā laiki būtiski ir mainījušies sporta pasaulē, ir izcilais somu skrējējs Pāvo Nurmi, kurš 1923. Gadā bija uzstādījis pasaules rekordus visprestižākajās skriešanas disciplīnās jūdzes skrējienā 5000 un 10000 metru skrējienā. Nav otra sportista, kas būtu uzstādījis pasaules rekordus šādās te disciplīnās. Sekojot 24. Gada Parīzes olimpiskajās spēlēs, 6 dienu laikā viņš izcīnīja 5 zelta medaļas skriešanas disciplīnās, izņemot maratonu, jo maratons tajā gadā olimpiskajās spēlēs nebija kā disciplīna. Lūk, vai šodien ir iespējami šādi sasniegumi, vai šodien ir iespējami tādi rekordi, kur var tik vispusīgs cilvēks būt? Droši vien ne. Un
24. Gada šis franču žurnāls avīze rakstīja, ka Pāvo Nurmi ir sasniedzis cilvēces fiziskās iespējas. Ātruma rekorda evolūcija. Šajā sarakstā, kas savulaik bija pirms gadiem 5-6 publicēts sestdienā, man viņš iepatikās, izcilie cilvēku sasniegumi. Lūk, Bolts pats ir labojis savu rekordu tātad 3 reizes, no kurām pēdējā redzat, kā viņš ir atrāvies pats no sevis. Ja saliek šo rekordu attīstību, no 1968. Gada šādā te grafikā, protams, ka liekas aizdomīgi, vai ne? Tāds leciens, milzīgs ātruma, tātad 44 km stundā rekords. Bet ja mēs paskatāmies dzīvnieku pasaulē, nu nekas īpašs, vai ne? Vēl ir kur tiekties. Bet tiekšanās nav iespējama, tāpēc, ka patiešām atšķirās muskuļi pēc uzbūves. Pēc uzbūves atšķirās ar tātad šo muskuļu šķiedru, fenotipiski atšķirīgo šķiedru daudzumu. Un salīdzinājumam, ja Boltam izdotos aizlaisties no tā geparda, nu cik, 10 sekundes, 15 sekundes, ja viņš varētu izvairīties no geparda, tad viņš būtu vinnētājs, tāpēc vien, ka cilvēkam šajā te dzīvnieku strīpā, sevišķi to, kas par cilvēku ir ātrāks, ir unikālas spējas, proti termoregulācijas spējas. Kā es jums sacīju, slodzes laikā radies siltums ir arī jāizvāc, lai nepārkārstu sistēmu. Un šādas termoregulācijas spējas augstas ir tikai cilvēkam. Šie visi ātrāk skrejošie nav salīdzināmi. Tātad viņi aizietu bojā pārkaršanas dēļ. Vēl viens interesants, visi atcerās par Boltu un sekoja līdzi viņa arī pēdējam uznācienam. Bet vai jūs atceraties, kad pēdējo reizi tika labots 100 metru sprinta rekords sievietēm? Tieši pirms 30 gadiem. Griffita Joyner 88. Gadā sasniedz 100 metru skrējienā 10,49 sekundes rekordu. Nepateikšu precīzi, bet pēc pāris gadiem viņa mira, nu nejauši, savā gultā, aizmiga un viss. Līdz ar to nav iespējams pārbaudīt, cik šie rekordi jau pat tolaik bija tīri vai nevisai tīri vai apšaubāmi. Protams, pēc tam vairs neviens šādas jautājumus netirzā, bet tāpat laikā tas ir zināms, jautājums, neatbildamais jautājums, vai tiešām tās bija fizisko spēju robežas sievietes sprinterei, vai tomēr arī tas rekords nebija godīgs pret to, ko cilvēks spēja vispār ātruma ziņā attīstīt, es domāju par sievieti. Apmēram 80. Gadu beigās visu rekordu kāpumi tika novērtēti, kā aptuveni sasniegts jau zināms rekordu griestu līmenis, jo rekordi vairs nepieauga tik strauji, zināms plato iestājās. Un tāpēc tas mudināja zinātniekus pareģot matemātiski, tātad izrēķināt, kādas ir vispār cilvēka ātruma spēja robežas. Un Stenfordas universitātes profesors, pats maratonu skrējējs, izrēķināja, tātad balstoties uz šo rekordu kritumiem, ka cilvēks atšķirībā tātad no pašreizējā 9,58 sekundēm vēl varētu nomest no šī laika vienu desmito daļu. Proti, rekords varētu būt apmēram 9,48 un liekot uz laikas, pat tika noteikts, ja nemaldos 2027. Gads, kad mēs varētu mēģināt sagaidīt šo galējo iespējamo ar normālu fizioloģiju, ar normālu treniņu grafiku sasniegt cilvēka ātruma spēju robežas. Attiecībā uz maratonu spējām,
jautājums, vai var vai nevar cilvēks noskriet šo 42,195 metri garo distanci zem divām stundām. Nu, ilgi jāgaida, mēs redzam, ka tie rekordi tur krīt pa sekundēm, viens tur bija gandrīz par minūti, šis pēdējais Denisa Kimeto Berlīnas maratonā uzstādītais. Un es pieļauju, ka jaunie cilvēki ir to pamanījuši, var atrast šo te projektu, kas saucās zem divām stundām latviskojot Nike finansēto projektu, kur tātad daudzu specialitāšu zinātnieki sanāk kopā un mēģina tātad vērst, veidot treniņu programmu tīri, fizioloģiski, tīri veltītu uz maratonu sasniedzamo laiku stunda 59:59. Šis projekts jau ilgst zinām laiku un pirmie, kā saka, rezultāti joprojām nenoved pie tā, ka būtu iespēja kaut nedaudz liecības par to, ka būtu iespēja zem šīm divām stundām pagaidām paskriet. Joprojām tas rezultāts negrib padoties, tad, kad ir patiešām izrēķināts, izmērīts un gatavots viss, kas būtu nepieciešams zinātnieku prāt šim rekordam. Tātad, kas liktu secināt, ka maratona rekorda griesti iespējams ir tuvu tam sasniegti? Un visbeidzot, es atvainojos, ka es te tā laižu uz priekšu atpakaļ. Es gribu noslēgt ar šo te bildi, kas pamatotu to, kāpēc cilvēka fizisko spēju robežas tomēr ir limitētas, jeb ir ierobežotas. Proti, daba vai dievs, katrs mēs to kaut kā saucam un tam ticam, ir uzlicis tās augtās etalonu vērtības. Etalona vērtības, proti, tās ir sugai raksturīgas, nu tātad cilvēkam raksturīgas. Kādas ir cilvēka sirdsdarbības frekvences vērtības, kādas ir elpošanas frekvences, elpošanas plaušu tilpuma vērtības un tā tālāk un tā tālāk. Vielmaiņas augstākais iespējamais kāpinājums. Šīs fizioloģiskās etalona vērtības var resetēt latvisks vārds. Un to tā tad nosaka gan dzimums, gan vecums. Protams, ka tā pati frekvence nebūs cilvēkam 20-25 gadu vecumā un sportistam, teiksim, 35-40 gadu vecumā maksimālā iespējamā, ko var sasniegt. Protams, trenētības noteiktās šīs fizioloģiskās etalona vērtības. Ārsts uzreiz pēc rādītājiem pateiks, vai šis ir trenēts vai maztrenēts, Olimpiskā vienība arī novērtējot sportistus uzreiz pateiks, kādi ir mājas darbi darīti, ja? vai ir slinkots. Tātad var šīs fizioloģiskās etalona vērtības noteikt un gribētos teikt, ka tās ir tās, kurām nevar pārkāpt pāri ne ar treniņu, ne ar ļoti augstvērtīgu treniņu, ne ar dopingu, ne ar miega režīmu, ne uztura bagātinātājiem, tātad ir dabas noliktās etalona vērtības. Un trešām kārtām, par ko es jau aizsāku, kad individuam raksturīgās. Ar to ir tie izcilie un ir tie veselīgie, bet ne tik izcilie fiziski aktīvie cilvēki. Mēs runājam šodien par īpaņiem, par savādniekiem, dažas no kuriem es pieminēju. Un tātad viņu vienkārši īpatnības ir tās, ka viņu sirds funkciju, elpošanas funkciju kapacitātes ir augstākas, viņiem varbūt ir labāka skābekļa patēriņa efektivitāte, tā mēs redzam Norvēģu slēpotājus biatlonistus, grūti ar viņiem sacensties, viņiem tiešām šīs īpašās vajadzīgās fizioloģiskās funkcijas ir augstāk astmātiķi, jā, viņi ir vairāk kā citu valstu sportisti. Tā skaitā arī bioķīmiskas īpatnības un vielmaiņas īpatnības. Un droši vien vēl un vēl un vēl. Tā kā mans fiziologa viedoklis ir vairāk rīkoties un darboties veselīga fiziskas aktivitātes ietvaros un mazāk mēģināt varbūt tuvoties šīm etalona vērtībām un tiem punktiem, aiz kuriem nu, īsti zināms, kas otrā pusē mums nav zināms, un droši vien labāk arī
arī palikt un to, tā teikt, neuzzināt. Mans novēlējums beigās ir, kur tad viņš ir? Viņš ir šeit. Paldies par uzmanību. Liels paldies. Tā bija Līga Plakanē, Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātes cilvēku un dzīvnieku fizioloģijas katedras asociētā profesora. Ļoti interesanta tēma. Es domāju, mums visiem pārdomu pilni brīži tagad pēc šīs uzstāšanās. Un prieks, ka Latvijas Universitātē strādā tik zinoši un gudri cilvēki. Un izņēmums nebūs arī mūsu trešais runātājs. Latvijas Universitātes sports un īpaši basketbols strādā profesionālā režīmā. Un komandas fizioterapeits un fiziskās sagatavotības treneris, arī līgas students. Ivars Sikstens pastāstīs par palīgu līdzekļiem sportiskā rezultāta uzlabošanai. Tā kā Ivar, mikrofons tavs un lūdzu. Sveicināti. Paldies par iepriekšējām lekcijām. Bija tiešām ļoti interesanti un es gribēju tikai, kamēr es vēl neesmu sācis, piebilst par tiešām par šo 2 stundu maratonu, kad to es arī vairāk sapratu, vienkārši iepazinos ar šo projektu un kad ļoti daudz tika pievērsts tieši nevis šīm fizioliskām vajadzībām, jo reāli viņi patiešām visi, kas bija piedalās šajā projektā, viņi visi ir īpatņi. Viņiem visi šie rādītāji ir diezgan līdzīgi, bet liela daļa no tā rezultāta mēģina tiek panākt tieši, piemēram, Nike ražo jaunāku sapausu, mēģina izmantot vai tur kaut kādas kompresijas, par ko es bišķīt arī pastāstīšu. Un mēģina no visādiem faktoriem salipināt un dabūt pa sekundē nost tajā maratona distancē. Lai gan viņi vēl ir tomēr diezgan tālu. Ja? Tomēr kaut 2 minūtes pietrūkst un tas ir daudz. Un es pieminēšu, tas ir ideālos apstākļos, tas ir brauc pa priekšu mašīna un viss, cik vien labi varētu būt, gan temperatūra un tā, un tā kā tas vēl tālu ir. Tā kā šodien es stāstīšu par instrumentu sportistu sniegumu uzlabošanai. Nedaudz sākumā pateikšu, ka ir tā, ka ir visi sādi priekšmeti, kas ir jāsaprot, ja, kas palīdz sportistam. Un katrā sporta veidā ir kaut kāds specifisks instruments, ja, piemēram, tur nezinu, hokejā ķīvera un tā tālāk, vai kaut kāda aizsargi. Bet katram sportistam arī ir kaut kāda individuālie, piemēram, nezinu, varbūt tas ir kaut kāda fizioloģiskās vai anatomiskās vajadzības, vai kaut kāda trauma, vai kaut kāda deģeneratīvas pārmaiņas organismā nāk līdzi, bet teorētiski tā varbūt arī, piemēram, emocionāla vajadzība. Bieži vien sportistam vienkārši viņš ilgu laiku ir kaut kādā sporta veidā, viņam ir kaut kāds pieredums pret kaut ko, un tāpēc viņš tikai kaut ko lieto, jo vienkārši viņš emocionāli jūtās tā labāk, stabilāk, viņš jūtas drošāk un ir pārliecinātāks, kas arī beigās viņam noteikti palīdz sasniegt labāku rezultātu. Un kas visiem būtu jāsaprot, ka tiešām sportā mūsdienās tiek ļoti daudz strādāts ar to, un tas tiek strādāt uz lietām arī, kas palīdz gan sporta aktivitātes laikā, gan pirms, gan pēc, ja, lai sportam būtu vieglāk atjaunoties. Tātad ir palīgi līdzekļi, kas ir vispopulārākie mūsdienās, un tie ir masāžas ruļļi, par ko es arī šodien vairāk pastāstīšu, bet tās arī ir kompresijas apģērbs, teipi, ortozes, smēris un speciālais apģērbs. Ko es gribēju teikt, ka par pētījumos ir pierādīts, ka ļoti daudz lietas no šī nestrādā. Ja, tā ir vienkārši tāda liela komercija, varbūt kaut kāda individuāla maza pētījuma kaut ko pierāda, bet reāli kaut kāda sistemāsas pārskata maz no tā visa saka, ka tā ir taisnība. Varbūt lielāks izņēmums tieši šie masāžas ruļļi, kur ir diezgan pārliecinoši pētījumi par kaut kādām 2-3 efektiem, kas tiešām pierādās gandrīz jau vairāk gadu garumā un nav apgāsti vēl. Par visām pārējām lietām noteikti varētu mēs diskutēt, ja jums būs vēlme pēc tam jautāt, noteikti jautājot par šīm lietām, bet tā kā man ir tik laiks, tik ir tik laiks, tad es vairāk pievērsīšos taisni vienai lietai. Tātad rullēšanās, es ceru, ka jūs saprotat, ko tas nozīmē, es ceru, ka jūs esat redzējuši, ko tas nozīmē arī, un jūs esat redzējuši, ka sportisti to dara, cilvēki, vidusmēra cilvēki. Ir runāts ar daudziem speciālistiem, es nezinu, vai viņi apzinās, ko viņi dara līdz galam. Ja, to visu efektu un tam līdzīgi, bet tas tiek darīts, cilvēki to dara, viņam liekas, ka tas palīdz, un beigās tas laikam ir pats galvenais. Ja? Īpaši, ja tas nav runa par profesionālu kaut kādu par sasniegumu vai par rezultātu augstvērtīgu, ja necīnās, tad pārējais jau galvenais, lai cilvēks domā, ka viņš strādā uz sevīm un ir labi. Tad nedaudz no vēstures, jo man tas tiešām liekas arī svarīgi, ka īstenībā tā rullēšanās ir tā pati kaut kāda akupunktūra vai akupresūra, kas nāk jau
nu, teikt, ļoti daudz gadsimtu atpakaļ, ja, tad, kas nāk no Ķīnas un Indijas, bet Eiropā viņi atnāca tikai 19. Gadsimta sākumā, kā vienkārši ārstnieciska metoda, kur vienkārši vai nu sirds asinsrites sistēmas uzlabošanai vai limfātiskās atteces uzlabošanai, bet tas pierādījis, protams, netika, vienkārši tas tā tika izmantots. Tad tālāk viņas aktivitātes samazinājās otrā pasaules kara laikā, radās dažādas citas metodes un masāža un tādas visādas fizikālās procedūras, un tāpēc šī procedūra tika aizmirst. Tad Izraela doktors šo sāka veikt 20. Gadsimta beigās pētījumus par to, un tālāk viņa studentu turpināja. Aizbrauca, visu laiku dzīvo Eiropā, Eiropā negū atbalstu, aizbrauca uz Ameriku. Tur, protams, deva Amerikas universitāte, neatceros, kura deva atbalstu šiem pētījumiem, un uz Brodvejas dejotājiem tas tika izmantots. Neatceros arī precīzi uzvārdu, bet ļoti populāri dejotāji to izmantoja, un tā tas aizgāja tā kā tā kaut kāds kultūras, tā viss tā elgs, un cilvēki sāk izmantot, un sāk runāt, un 2004. Gadā to vairāk sāk izmantot tā smaga klētikā. Ja, tad arī ar šīm 2004. Gada olimpiskajām spēlēm tas vairāk iegāja tādā vienkārši tādā industrijā, un 2004. Gads bija tas, kad arī bija Amerikā pirmais patents, un ar 2010. Gadu tas ir kļūst par populārāko, vispār populārāko kaut kādu paliegrīdzi sportistu vidū, ja? Pārliecinoši populārāko. Ja? Viņi pārspēja noteikti visas masāžas un tamlīdzīgas lietas. Tātad ir trīs pozitīvi efekti. Pirmais, kas ir izceltais, tas ir 100% pārliecinoši, visos pētījumos ir apstiprinās, ka tā uzlabo struktūras elasticitāti, bet es gribētu teikt, ka īstenībā, es nezinu, vai tas uzlabo struktūras elasticitāti, tas uzlabo kustību apjomu locītavās. Tā ir tā vienīgā lieta, kas noteikti ir pārliecinoša. Tad īstenībā viņa uzlabo sportisko sniegumu, tā dažādi pētījumi, un es varētu mēģināt no savas puses arī paskaidrot, kāpēc man liekas, ka dažādos pētījumos tas apstiprinās, dažādos nē, bet to varu beigās un samazinās pēc slodzes muskuļu sāpes. Es domāju, noteikti kritiskam jābūt pret to. Pētījumos gan apstiprinās, bet tas ir ļoti tāds, nu, nav ticama. Tā kā tālāk vispārējie, kas ir trauma, poza, sāpes, ja vairāk saprastu cilvēku vienkārši, kā cilvēks ir un kā veidojas stāja, tad es domāju, ka pietiek ar tikai pirmo, kad uzlabojas kustība apjoms un līdz ar to atrisināsies arī tie, protams, loģiski arī, kad samazināsies trauma risks un poza uzlabojās un arī sāpes mazinās attiecīgi, ja netiek noslogots. Tātad darbības mehānismus nav īsti skaidrs līdz galam, bet pēdējo gadu pētījumos, gan parādu pēdējo 3 gadu pētījumos ir pārliecinoši noslēdz uz to, ka tas ir tomēr caur centrālo nervu sistēmu, respektīvi caur mehanoreceptoriem, caur Golgi orgāniem un tamlīdzīgi vienkārši caur centrālo nervu sistēmu tiek sūtīts impuls un tādā veidā tiek atslābināts muskultūra vai agonisti, antagonisti. Tas ir vēl tiek pētīts, bet nu, tā vispār tas ir pārliecinoši diezgan. Visu laiku pastāvi uzskats arī, ka, piemēram, mēs sāk fizisko aktivitāti, es rullējos un tādā veidā es iesildu šo struktūru un tāpēc palīdzu viņas elasticitātei uzlaboju šo kustību apjomu, bet pētījumos, kur tieši tiek pārbaudīti, piemēram, šīs temperatūras ietekme, tas nepierādās un tāpēc pēdējo gadu pētījumu par to vairs nerunā, lai gan zinātnieki vēl aizvien diskutē arī 17. Gadu pētījumos un pārskatos par to. Tātad iedarbības laiks. Ir jāspilda pētījumos noteikti 20 līdz 30 sekundes, bet kas pa trūkumu ir, un es vēlāk arī minēšu, bet šos pētījumos nav minēts, piemēram, arī cik šis cilvēks ilgi nodarbojās ar šo rulēšanos, vai kāda viņam tehnika un tā tālāk un tā tālāk. Un reāli praksē ir tā, ka cilvēks, kurš bieži rulējās, es domāju, ka tas arī saistīts ar nervu sistēmas kaut kādu adaptāciju, ir, kad... Tiklīdz tu sāc rulēties, un jau rulēji jau kādu pusgadu rulējies, un tu māki to darīt, un tavs organisms ir pieredzis pie tā, tad īstenībā tā adaptācija ļoti ātri notiek, un pēc kaut kādām 5-6 sekundēm uzreiz, kad uzspiežots kaut kādas vietas, tu jūti, ka šī vieta atslāpst. Spiediens ar kādu rulē neietekmē, ja, un interesantākais ir tas, ka šis efekts saglabājas no 10 līdz 2 nedēļām, 10 minūtēm līdz 2 nedēļām, Un tas noteikti ir interesanti sportistiem un svarīgi sportistiem, kam ir vajag panākt kaut kādu konkrētu rezultātu. Tas vairāk varētu būt, piemēram, sprinteriem vai augstlēcējiem, kārtslēcējiem, kuriem vajag tādu īstu, ātru, piemēram, efektu dabūt no tā ķermeņa ārā.
Respektīvi, viņš var nolikt sevi tādā simetriskā pozā, lai mehāniski varētu dabūt pēc iespējas vairāk no savu rezultātu ārā, no savu ķermeņa. Un tad jautājums noteikti ir, kāpēc ir šī tik liela atšķirība, jo tā noteikti liela, ar 10 minūtēm un 2 nedēļām. Tad pirmais, kā es to noteikti teiktu, rulēšanās pieredze tā ir, un veselības stāvokļa vispārējā, es domāju, tas arī noteikti atkarīgs no nervu sistēmas, vienkārši, cik nervu sistēma vienkārši varbūt viņi ir uzbudināti vai nav tieši pretēji, un arī no visiem faktoriem, ko iespējams, arī man kolēģi iepriekš minēja, ka kā var sasniegt maksimālo rezultātu, ja tā tas miegs, uzturs un ģenētika un tālāk. Un šie būtu tie faktori, kas ietekmē noteikti, cik ilgi saglabājas, piemēram, šis ķermeņa stāvoklis. Posturāliem paterniem, tas arī kuru vietu vienkārši cilvēks tiek rulēt, es domāju, ja mēs rulējam vairāk, piemēram, nu, tā teikt, ķermeņa fleksors, ja saliecējas, tad noteikti, piemēram, šis efekts būs mazāks, jo mēs tāpat esam tendēti cilvēki, ka tādi ieņemt vienkārši šīs fleksijas pozas, ja mūsdien sēdot, nezinu, visādi sevi aizsargājot un tā tālāk, ja šīs pozas tiek izmantotas vairāk, tā tad šis efekts noteikti nebūs tik paliekošs. Tātad pētījuma sarežģījumi, ja tad lielākā daļa pētījuma iekļauj rulēšanos tieši treniņa beigās, lai gan mūsdienās sportisti un arī es to visvairāk daru, kad tieši treniņa sākumā, ja, taisnē samazinot kaut kādu traumu risku, subjektivitāte mērījumos, ja, un bieži vien efekti tiek salīdzināti ar masāžu, ja, ka, piemēram, ja jūs lasiet kaut kādu literatūru par to, tad īstenībā daudz lietas, kas tur tiek vienkārši piesietas pie rulēšanās, tā īstenībā ar masāžu, nevis rulēšanās, viņi tiek uzskatīti par diezgan pa vienu un to pašu metodi, bet tā noteikti nav. Kā jau teicu, neņem vērā pieredzi, dažādi faktori treniņā, kas arī noteikti ietekmē šo vienkārši muskuļu elasticitāti. Un precīzi nav identificēts spiediens, ar kādu iedarbojas uz ķermeni un cik ilgi tiek veikta rulēšanās. Kas man pašam liekas no šī visa interesanti, ir tā, ka, ja, piemēram, es rulēju kādu no muskuļu grupām, tad tiešām ir pierādīts, ka vienkārši antagonistu, piemēram, aktivitāte mainās, ja, kas tādā veidā, piemēram, varētu to arī uzlabot, piemēram, kustību apjomu. Es nezinu, kādā valodā jums stāstīt, bet mēģināšu tā vienkāršo tā izstāstīt, piemēram, ja tiešām man ir kaut kādas, piemēram, sāpes muguras lejas daļā, un es konstatēju, ka es kā, piemēram, terapeits konstatēju faktu, ka tomēr šis cilvēks, piemēram, nav simetrisks, un kaut kādā veidā mēģina panākt viņam efektu, tad es, piemēram, viņam var iemācīt, piemēram, izrulējot kaut kādu konkrētu ķermeņu daļu, dabūt ķermenī to simetriju un šīs muguras sāpes pāriet. Ja, piemēram, šis, ja es pareizi un labi strādāju, tad īstenībā es efektu var panākt uzreizes. Resti, ja tur bija, teiks, 20-30 sekundes, tad es pēc 20-30 sekundēm var panākt jums efektu, kad jums sāpes pazūta mainās. Loģiski, protams, ka, ja, piemēram, ir iekaisuma process un nervu sistēma ir kairināta, tad organisms atgriežas iepriekšējā stāvoklī, un tad šīs ir tās varbūt 10 minūtes vai 2 nedēļas, bet, ja cilvēks novērš dažādu veidu faktorus, tā, kas tālāk seko, viņam viņš īstenībā var savu ķermeni atstāt simetrijā. Un tas ir mana pārliecība, ka tā ir, un arī to pierāda pētījumu. Un kāpēc atšķirās šis, un es jau to minēju, ja, ka šī stāvoklis, ko mēs ieņemam, vai kaut kādi paterni, ko mēs cilvēks, kādā mēs dzīvojam, tad sanāk, ka es kaut ko tomēr viņam izdaru un palīdzu, viņam ir labi, bet uz šīm 10 minūtēm, jo viņš iekšā kaut kādā konkrētā paternā un tālāk, kā jau man kā speciālistam ir jāmāca vienkārši viņam no šī paterna iziet. Un vēl ir tāda gudra lieta, dārga lieta, ja, ko es arī gribēju pieminēt, ir šie vibro rullēšanās, visi rulleri un tamlīdzīgi, ja, ko ļoti mārketings arī saka, ka viņi ir labāki vai kā, bet īstenībā tā nav. Ja, un tad arī varbūt cilvēki, kurus vairāk saprot medicīnu, tad varētu padomāt, kāpēc tā varētu būt, jo teoretiski šī frekvence ar kādu, piemēram, tiek spiestu šī, piemēram, sāpīgā punkta ir noteikti lielāka, un teorētiski vajadzētu būt, ka tomēr šim efektam būtu jābūt. Ja, bet tā nav, tāpēc, ka, manuprāt, tas arī nav svarīgi. Nav svarīgi arī, cik liels spiediens tiek izpildīts uz šo punktu, un nav svarīgi ar kādu frekvenci, jo ķermenim ir svarīgi tikai, ka tur ir kaut kas vienkārši klāt, ja nav svarīgi spēks. Mans ķermenis varbūt mainās, piemēram, sāpju intensitāte, kādā es spiežu,
bet lai, piemēram, kairinātu kaut kādu, piemēram, kādu Golgi, ja, recepti, mehona receptoru, man pieteikti tikai pieskarties ķermenim, man nevajag viņu vienkārši nemitīgi berzēt vai ļoti spēcīgi berzēt, viņam pieteikti pilnīgi, es tikai viņam pieskaros. Cits ir, piemēram, sāpju receptori, ja, un tāpēc pētījumos arī pierādās, ka nav svarīgi ne frekvence, ne spiediens, bet ir svarīgi vienkārši tikai, tikai vienkārši, kad ir pieskāriens, un par sāpēm ir, un ir pierādīts, jā, ka, okay, ja frekvence un spiediens, tas ietekmē sāpju receptors, bet mehana receptors neietekmē. Es ceru, ka es jums loģiski pārstāstīju, un jūs sapratāt to domu līdz galam. Tā kā, tas arī ir, un ko gribēju šodien sakarā teikt, ja, kad es domāju, ka ne tikai Amerikā, arī Latvijā cilvēki pārdzīvo un sporta pasaulē noteikti tas ir tāds liels šoks, ja, par to Kristapu un jāsaprot, ka viņš ļoti daudz ar sevi strādāja un arī vienmēr daudz ko ievēroja un ceru, ka viņam vienkārši laba atlipšana un paldies par šodien, ja, tēmu. Jā, paldies Ivaram. Tā, mums esam noslēguši mūsu prezentāciju daļu. Paldies visiem ekspertiem. Un tagad mums maza pārkārtošanā šeit priekšā. Mūsu viesu un eksperti ieņems vietu augšā, un tad mums arī būs laiks brīvai diskusijai. Ļoti priecāsimies dzirdēt jūsu jautājumus, un, protams, arī savā starpā parunāsim par to, ko dzirdējām, un izdarīsim secinājumus. Tā kā maza pauzīte mums. À, arī būs. Labi. Tātad... Mums arī Gundars Upenieks arī ir sagatavojis šo to interesantu, aizstāvēs savu darbu. Labi, lūdzu jums. Jā, labvakar visiem. Es uz lapas mēģināju, kamēr runāja, pierakstīt dažas lietas, domāju kaut ko pastāstīt. Īsi, vismaz četras lietas, man lietas, kas sasaucās ar šodienas tematu. Pirmām kārtām, man ir bijis tas gods piedalīties četrās olimpiskajās spēlēs, un vienās no tajām man ir pat bijis ir iespēja braukt visai pasaulē pa priekšu. Tā bija tā slavenā Nagano stafeta, kad Ilmārs Bricis, tie, kas jau ir, nu, vismaz mana gada gājuma, jaunāki droši vairs necerās, bet Ilmārs atnāca pirmais, un tad es vismaz minūtes piecas braucu visai pasaulē pa priekšu. Šīs te sacensības man bija... Jāsaka, visneveiksmīgākās manā karjerā un tajā pašā laikā, protams, visveiksmīgākās, jo sestā vieta olimpiskajās spēlēs, nu, droši vien, ka to jāpieskaita pie veiksmes, jo kopumā es biju ļoti labs, teiksim, šaušanā, un tā bija vienīgā stafeta manā karjerā, kad es netrāpīju mērķī. Tas no stresa, tas ir par to tematu, jo man teikšu godīgi, tajā mirklī mēs vēl nekad nebijām braukuši pasaulē pa priekšu, un man bija tāds stresa stāvoklis, noteikti, kas tur izdalījās, ja būtu kāds pamērījis, te varētu šodien izstāstīt. Bet par to vēl viens stāsts no manas sporta karjeras, neatceros vairs kuru gadu, pasaules čempionāts Oslo. Un tas ir par tām cilvēka spēja robežām. Droši vien tas vēl viens no maniem kurioziem, es aizmirsu pielikt laikā slēpes, atbrauc Ilmārs Bricis, nu viņš jau projām sporto, kā jūs ziniet, un tā viņš tā, to vārdus es nekomentēšu, bet viņš piebrauc un tā. Un attiecīgs teksts, protams. Teksts bija par guņču, vai ne? Man īsā versija, kāpēc es tur nepaspēju, bija tāda, kad Kad teikt to startu, tu dari visu automātiski. Tas bija arī manā visā sporta karjerā, un tā visiem, es domāju, sportistiem lielākai daļai, izņemot ja kaut kādu izsit no kaut kāda ritma. Un es jau Ilmāru gaidīju, es redzēju, viņš pirmais brauc tur, un pēkšņi man galvā doma, es nenomarķēju šauteni. Tas nozīmē, ja nenomarķēju šauteni, tas nozīmē, ka mūsu komandu diskvalificēs pēc manā etapa. Nenalga, atnāksim pirmie, otrie, trešie. Un es, protams, skrēju atpakaļ, un izrādījās, ka es visu jau biju izdarījis, bet es neko necerējos, vienkārši viss notikās automātiski. Kad es atskrēju, Ilmārs jau bija piebraucis, nu, un tad es sāku savu distanci, un tad ir tā, ka pirmo reizi mūžā, droši vien vairāk nekad tā nebūs, pirmo aplis nobraucu vispār nepiekusis, jo es domāju, tik daudz adrenalīna man izdalījās, kad, nu, man liekas, 5, 6, 7 litri, varbūt vēl visādi hormoni, Jo, nu, es domāju, nu, pasaules čempionāts Latvija pirmā, visa nācija skatās, es neierodos laikā uz to stafetes maiņu, un, protams, nu, tieši tā, piekusuma nebija vispārīga. Es, protams, labi sašāvu, un
to medaļu mums galu galā atņēma migla, jo mēs bijām otrie, bet tāpat viņi apturēja pēdējā etapā. Tas ir tas viens no tiem stāstiem par to, kad ir kaut kādas situācijas dzīvē, brīži, kad tu tiešām kaut kā, nu, es šajā gadījumā vairāk par to adrenalīnu vai citām vielām, kad tu es spēju 3 km noslēpot tādā ātrumā, un ienācu šaut, vai nebiju piekusis, man tikai galvā bija viena doma. Es esmu pievīlis Latvijas nāciju, savus komandas biedrus un visu pārējo. Tas ir viens stāsts. Otrs stāsts, tagad bišķi samainīšu par dopingiem. 92. Gads, pirmo reizi mēs bijām uz olimpiskajām spēlēm. Tik daudz tajā laikā dopingu tā kā droši vien nepārbaudīja, bet viens no maniem komandas biedriem tika pēdējā distancē, nu, paņemts uz doping kontroli. Paiet 2 stundas, 3, mēs dzīvojam tādā kalna galā, skatāmies, tur tālumā nāk, viņš tur tā no kalnu ceļu no vienas puses uz otru pusi, tā lēnā garā. Nu, tajā laikā, tad, kad paņēma uz doping kontroli, tad, nu, kā mēs zinām, jāpačurā bija, bet negribējās jau pēc sacensībām. Viņš, un tad bija saliktas tās alus buņģiņas un pie tam tās bija alkoholiskās, jo tas nebija aizliegts. Nu un tad attiecīgi pēc kaut kādas 5., 6., 7. Buņģiņas viņam, protams, vajadzēja aiziet pačurāt, viņš nodeva savu doping kontroli vai ne, un nāca mājās. Nu, bet tas alus par stipru bija izrādījies, vai ne. Tā, kad šobrīd, nezinu, kā šobrīd ir drīkst alu vai nedrīkst, bet tad, kad es vēl sportoju, kad man bija jānodot, tad arī vēl joprojām drīkstēja. Bet bija jau bezalkoholiskais. Vismaz pēdējos gadus jau bija bezalkoholiskais alus. Nu jā, tas ir otrs stāsts. Tad vēl par dopingu. Tad, kad jau biju beidzis sportot, bijām Austrijā, bija no Austrijas jāatbrauc ar automašīnu līdz Latvijai. Nu, es sporta daktarim prasu, nu, es saku, es varētu braukt un gulēt, bet varētu braukt arī tā kā vienā reizē, tā kā vajag laicīgi mājā būt. Es prasu, lai viņš iedod kaut kādu, varbūt, kādu, lai miegs nenāk. Viņš man iedeva tādu minimālu tabletīti un pēc tam uz pusēm vēl sadalīja. Viņš teica, nu, tā kā tev sāk miegs nākt, tad tu viņu paņem, paliec zem mēles, pēc kāda laika pārējais miegs varēs atbraukt līdz mājām mierīgi. Nu, es tagad nobraucu uz pusceļu naktī 2, nu, šausmīgi miegs nāk. Nu, tagad es to tableti paņemu. Palieku zem mēles, un nākamā pusstunda bija lielākais, droši vien, nu, tāds murks, jo miegs nāk vēl trakāk, pabraukt nevaru, un domās jau tā kā mazliet viņa lamāju, stāsta visādas pasakas, nu, kas tas tāds pa tableti, nu, un pēc tās pusstundas, kad es to pusstundu biju izturējis, nu, tā sajūta, es droši vien jaunākā paudze ir droši dažādas tabletes mēģinājuši, es nezinu, visas nesu. Bet, nu, tā bija man vienīgā, bet es pamodos, man gribējās dziedāt, ceļš palika pilnīgi gaišs, viss. Es nobraucu nākamās 10 stundas līdz Latvijai un atbraucu, novietoju mašīnu un vēl 10 stundas nevarēju aiziet gulēt. Reāli. Un ko es gribēju ar to teikt, kad, nu, droši vien, tas bija reāls dopings. Ja sportā, ja es būtu sportojis tajā laikā, nu, tur droši vien kaut kāds virsnieru hormons vai kaut kas, nu, kaut kas tāds bija, kad tas ir tā, kad ieejam šodien aptiekā un puse no zālēm ir dopings. Tātad nevienmēr tās vielas, ko mēs lietojam ikdienā, mēs varam teikt, ka sportisti ir slikti vai labi, tas ir tā diskutējums. Ir vielu saraksts, ko tu nedrīksti lietot, piedaloties sacensībās, bet jebkuras zāles pret tiesnām, tās arī ir dopings, ja to izmanto sportā. Tā, tas ir man otrais stāsts. Tad man arī par dopingu vēl viens stāsts no personīgās pieredzes. Pirms pasaules kausa, arī kaut kādos daudzus gadus atpakaļ, skrējām vakarā no kalna lejā, un man ceļgalā kaut kas tur nokrakšķēja. Nu, var sakot, nolūdzu meniskam mazs gabaliņš. Knapi līdz mājām, tikām līdz viesnīcai, vakarā viņš tā piepumpst, nu, paliek viena diena līdz sacensībām, nu, sezona beigusies, tikko ziemas sākums. Sporta daktere apskatās, viņa saka, tu aizievi savu to numuriņu, apgulies un, nu, pavēro savu ceļgalu,
ceļgals un tāds liels, liels. Es uz vienas kājas varēju palikt knapi pa kāpnēm un ar kruķiem vajadzēja vēl nu, uzēja augšā. Un, nu, viņš bija tā piepumpis, nu kā divi mani vai trīs ceļgali. Un tad 15 minūšu, 20 minūšu laikā es redzu burtiski, kā mans ceļgals samazinās. Nu, tas, tā nav pasaka, tā ir taisnība. Pēc 15-20 minūtēm mans ceļgals ieņēmis tādu pašu formu kā otra kāja, un es pieceļos, un es aizēju uz ēdnīcu, tā kā man nekas nebūtu bijis. Nu, tad bija mazliet tikā prātīgāk, protams. Nu, un tas ir par to citu dopingu. Ar mani pastrādāja no Latvijas nu, cilvēks ar īpašām spējām, nepazina, kaut kur mēs Austrijā augstu kalnos, man tas nesaprotams tajā laikā, kā tas vispār ir iespējams, vai ne, bet tā bija nu, taisnība ar mani personiski, es to sezonu visu noskrēju, un pavasarī pēc tam izaparēju izņēmu ārā to menisku. Pēc tam es iepazinos ar to cilvēku, izgāju kursus pie viņa, un varu, nu tā, neoficiāli zinu, ka tas cilvēks ir strādājis ar vienu no mūsu olimpiešiem, kas izcīnīja arī zelta medaļu. Nu, tad ir jautājums par to dopingu, vai arī šādi cilvēki ir dopings vai nav dopings, tas tādai diskusijai tikai. Un tas cilvēks ar savu laiku strādāja vēl pēc tam vēl vienā pasaules čempionātā, nu, tā kā ar mani, jo, nu, kā jau sportistiem ar to veģetatīvo nervu sistēmu, kādreiz viņa tur dara pati, ko grib, tai skaitā arī man šat tad augstus rezultātus tajā gadā neizdevās sasniegt. Bet, nu, tas nozīmē, ka ne jau Latvijā notiek vienīgi tā. Tas nozīmē, ka arī pasaulē, es zinu, kad arī kamaniņu sportā un citos sporta veidos ir, nu, cilvēki ar īpašām spējām, kas palīdz sportistiem salikt viņa ķermiņus, domas, galvas, nu, daudzas citas lietas. Un tad, nu, vēl viens stāsts par spēju robežām, atkal par sevi. Es tu vakara gaitā visus to es atcerējos, izrādās, ka nemaz jau tik maz to notikuma nav bijis. Bija decembris, mēs tajā laikā visi bijām iekšlietu ministrijas darbinieki. Nu, un protams, kad nu, iekšlietu ministrijā, tāpat kā armijā, pavēle, un tad tu dodies uzdevumā. Mums bija uzdevumā jāskrien maratons. Mēs sadalījāmies, tu, divi sportisti brauca uz Kuveitu skriet, un divi brauca uz Florenci. Mēs ar Oļegu trāpējāmies uz Florenci, un vajadzēja noskriet decembrī maratonu. Divus mēnešus vispār nebijām skrējuši izņemot rītrosmes, attiecīgi jau novembris, decembris slēpojam. 42 kilometri noskrēju pa 2,45, ne ātri, ne lēni, bet no droši vien pa 2,30 tajā laikā trenējoties varēja skriet. Bet stāsts bija par to, ka bija jāskrien pa bruģi, kad debijām trenējušies skriešanā, un to maratonu noskrienot, skrienot pa bruģi un apavi varbūt droši vien nebija paši labākie, tie muskuļi piesitās tā, ka nu, es nofinišēju, un tajā mirklī tie bija pēdējie spēki, kas bija palikuši, un tajā mirklī ķermenis atslēdzās, un palika tikai galva. Nu, tā bija, un ja tu tagad gribu pacelt roku, es paceļu roku, pacelt kāju, nu, jebkuru ķermeņu daļu, un es to saprotu, kad gribi kaut ko izdarīt un nevar izdarīt. To sajūtu, protams, nenovēl nevienam, jo es domāju, ka tas tā kā, nu, finišs droši kaut kam ir, bet, protams, organisms kaut kādā veidā, tā bija tikai, nu, ļoti, ļoti to robeža, pagāt 3, 4, 5 minūtes, un tad beidzot atkal ar pavēlēm, ar domām, atkal sāka ķermenis klausīt, varēja roku pacelt kāju. Piecelties nevarēja, tāpēc, ka, bet nevarēja dēļ muskuļu dēļ piecelties, bet uz vienu mazu īsu mirkli bija palikusi tikai galva. Un tādu pašu sajūtu es līdzīgu, nu, ne tik tālu varbūt nonākot, var izstāstīt, ka mums, ar mums tajā pašā laikā strādāja pirtnieks tāds, Ansis Stankevičs aizmirsu vārdu tagad. Un viena no metodām bija tādas ļoti galējas metodes. Pirtī, nu, tik ilgi tev ar sportistu vai ar dvieli, ar karstumu strādāja tik ilgi, ka principā, nu, nu tu vajadzētu atstāt tik daudz spēkus, lai varētu norāpot no lāviņas. Nu, ja nē, tā palīdzēja. Un tad es atceros to sajūtu, kad palika viss tā kā pamazām atmira,
un palika tikai sejas muskuļi. Vienīgos, ko varēja just, tie bija sejas muskuļi. Un tad tu nokāp nost no tās lāviņas, tiec ārā. Tas bija tā kā, tas bija Somijā mīnus 35 grādi. Tas bija tas 99. Gada pasaules čempionāts. Nu, tad ieliek tevi kupenā un tad tur atkal nosalsti tā, ka lai tevi uznies līdz lāviņai. Un ar tādām metodēm, nu, tā kā ārstējām slimības. Imunitāte bija fantastiska pēc tam. Tā tad, un, nu, un par to, vai viss ir galvā. Man jāpiekrīt, ka viss ir galvā arī par biatlonistiem. Es teikšu par mūsu slaveno četrinieku, kad droši vien, ka mums viss bija galvā, mēs nebijām gatavi uzkāpt uz piedestāla. Mēs bijām ceturtie, piektie, sestie, entās reizes. Un mums bija tāds komandas sponsors, pietiekami traks vīrs. Un viņš vienmēr mūs lamāja. Un lamāja un teica, ka mūsu problēma ir galvās, kamēr mēs nesapratīsim, kamēr mēs nevaram uzkāpt uz piedestāla. Tikmēr tas nenotiksies. Mēs bijām jauni un mēs viņu tā kā divas mājas tālāk aizsūtījām parasti. Un, protams, pagāja kaut kādi gadi un man jāatzīst par sevi. Ne par pārējiem komandas biedriem, droši vien viņiem pašiem jāatbild ir. Man jāatzīst par sevi, kad es nebiju gatavs nu, tā, tiešām uzkāpt uz tā piedestāli. Visu laiku likās, ka kāds ir stiprāks, varbūt no kā tas šitā un tā. Tā kad, ja es būtu gatavs, droši vien arī būtu pārējiem bijis varbūt arī vieglāk, jo bija stāsti, kad kādreiz bija, nu, es biju tas, kas, teiksim, to stafeti, jāsaka, noraku. Vai. Bet bija arī gadījumi, kad Ilmārs to izdarīja Oļeks un Jēkabs. Līdz ar to mums komandā bija ļoti laba atmosfēra, jo tāpēc, ka visi kādreiz kaut ko bijām. Tā kā nebija mums tādu ideālo sportistu. Nu jā, un par to vēl īsti tāds, protams, ka jārunā šeit par sportistiem, jārunā par īpaši, tā kā īpašiem individiem, jo skaidrs, ka daži ir dažādiem ar fizioloģiskiem raksturojumiem un visādām citām īpašībām. Tad vēl par vienu sportistu no mūsu komandas nesaukšu. Nu, jā, nu, piemēram, jūs jau visi viņu labi ziniet, Raivis Zīmelis, ja viņam no dabas dots ļoti labs hemoglobīns. Un ir lietas, kuras trenējas, un ir lietas, kuras ir no dabas dotas. Ja, un, teiksim, drīzāk tad ir tad, par to, kad pirms katrām sacensībām tagad jau ir tās bioloģiskās pases un mēra hemoglobīnu, hematokrītu un visādas citas gudras lietas. Ja, tad, ja citi sportisti speciāli dzīvo kalnos un kā saka, lai paaugstinātu šos te hematokrīta līmeni, tad vienam otram sportistam tas nav vajadzīgs. Nu, viņš vienkārši, viņam pat ir bīstami varbūt uzturēties ļoti ilgu laiku kalnos, jo asinis sabiezē un tad ir rasties atkal visas citas problēmas. Tā, ka droši vien, kad izcils sportists, droši vien, ka viņš savā ziņā ļoti arī īpatnējis gan savā uzbūvē, gan bieži vien arī domāšanā, bet tāpēc viņi arī kļūst par čempioniem. Nu, pagaidām man viss. Paldies, Gundaram, tik daudz interesants stāsts, būtībā man divas jautājumas pat izrāva ārā no mutes. Vai mums būs jautājumi? Būs mums no klātesošajiem jautājumiem mūsu ekspertiem diskusiju daļai? Droši, nekautrēties. Jo esam diezgan daudz dzirdējuši, ļoti labas informācijas, tad mēs varbūt arī šeit pats sēžot, varam šo pašu daļu turpināt, nepārsēžoties, jā, tā kā droši. Man bija jautājums, kolēģi. Man interesē, ka, protams, visi tādi tur brīnumi tiek izdomāti ķīmiski un farmācijas industrijas strādā. Bet tas, ko jūs salīdzināt, man ļoti interesēja cilvēks un dzīvnieki. Jā, tās, sakiet lūdzu, vai pastāv tāda iespēja, ka, piemēram, vai pastāv tāda iespēja, ka, piemēram, tos, nu, tāda gēnu dopings, ka dzīvnieku tos gēnu šuns mēģina kaut kāds cilvēku, lai tos muskuļus attīstītu. Tāds, nu, tas ko sastāv nu, gēna inženērija, kaut kāds jā, gēnu principā, dopings. Jā, principā gēnu dopings pastāv, un jūs zināt, ka tajā pašā vadas aizliegto preparātu un metožu listē, starp dažādām asins pārliečinām, viena no aizliegtajiem paņēmieniem ir arī gēna dopings, kas nozīmē to, ka patiesībā gēna daļas, gēna sekvences, tātad tiek cilvēka muskuļu gēnu sekvences, tiek aizvietotas ar pienestām
nu, no cita organisma klāt. Tad viņas tur tiek ievadītas ar vīrus nesēju, līdzīgi kā gripas, tātad vīrus, adenovīrus ir tas vektors, ar ko tiek ievadīts. Un, īsāk sakot, panāk to, ka bez taustāmu, nosakāmu ķermeņu šķidrumos urīnā vai asins plazmā aizliegt to vielu klātbūtnes atklāj, ka tiešām ir palielinājusies muskuļu masa. Nu, tas pārsvarā ir tajos sporta veidos, kur tiešām vajag lielu muskuļu spēku attīstīt. Nu, dzīvnieku pētījumos tas ir pierādīts, ka tā tas strādā, bet cilvēkiem, sportistiem ir grūti šo noteikt. Tā metoda ir fiksēta kā aizliegtā, bet iedomājieties, lai noteikt, vai kaut kas ir muskuļu genomā mainīts, ir jāpaņem muskuļu paraugs. Kas nozīmē, ir jāiedur, jāizkniep muskuļu paraudziņš un jāanalizē, līdz ar to atstājot traumu tai muskulī. Nu, lūk, un šis apsvērums it kā neļauj pirms sacensību vai tūlīt pēc sacensību periodā to manipulāciju veikt, bet principā ir zināms, ka tāda lieta eksistē, nu, tikai nav vismaz tautai pieejamā variantā lasīts, ka būtu šādi gadījumi fiksēti par gēnu dopingu lietošanu sportistiem. Bet vispār jā, ir. Paldies. Varbūt ir kāds jautājums tagad radies no klātesošajiem. Ļoti esam cītīgi klausījušies interesantas lietas. Varbūt ir kādam, kas ko uzjautāt droši. Kamēr vēl nav, varbūt es uzjautāšu Gundaram, kā Baiva stāstīja savā prezentācijas daļā, kad daudz sportis izvēlējās norobežoties no publiskajām estuvēm tieši lielo sacensību laikā. Vai arī jums bija tāda praksa, ka jūs arī ļoti pievērsāt būtisku uzmanību tam? Nu, jāsaka, ka mēs nākam no cita laikmeta, laika varbūt ne laikmeta, bet nu, 92. Gads mēs vēl nebijām snikeru batoniņu redzējuši, ja? Droši vien daudziem jaunākajai paudzēji smieklīgi ir, un braucām no olimpiādes, atvedām banānus mājās. Ja? Tā, kad nu, mēs aizbraucām uz olimpiskajām spēlēm un vismaz uz pirmajām, tad skaidrs mēs nu, zināmā mērā nokļuvām tur Leiputrijā. Nu, lielās ēdamzāles, lielie automāti, pilni ar dažādām košļinēm, tur banāniem, snikeriem. Tajā laikā, tas, starp citu, tas 92. Gads droši vien, ka pasaule bija ļoti laba attīstības posmā, problēma bija daudz mazāk un naudas varbūt daudzās lietās bija daudz vairāk. Tieksim, šobrīd es domāju, ka olimpiskajās spēlēs tas viss ir, bet 92. Gadā es domāju, ka bija krietni vēl vairāk tas viss. Ja? Līdz ar to divas nedēļas tu esi izbraucis tā kā no reālās dzīves un ņemot vērā, ka tā bija arī pirmā reize, kad es izbraucu ārpus Latvijas. Ja? Tad jūs varat iedomāties, ka nu, nebija nekāda runa par to, ka mēs varētu neēst kaut ko vai braukt ar savu virtuvi. Mēs vispār pirmo reizi bijām izbraukuši no Latvijas. Tā kad savi laiki, bet šobrīd teikšu jā, viss ir pareizi. Tā arī noteikti ir vajadzētu būt. Šobrīd Latvijas komandai nav sava pavāra. Tātad nāksies ēst kopējā virtuvē, nāksies ēst kopā ar visiem sportistiem. Un droši vien arī šobrīd Latvija nevar atļauties tādas ekstras. Bet nu, es zinu, ka Andrejam un vēl arī droši vien Baibai ir savi produkti līdz, ar kurus viņu ikdienā varbūt lietos, bet noteikti apmeklēs arī lielo ēdināšanas, nu, to visu infrastruktūru un izmantos. Tā ka to var atļauties tikai nu, ļoti bagātas valstis. Kuras ir tās valsts, varbūt viens, divi piemēri, kuras nu, gadu no gada izmanto to, ka brauc savu pavāru un izgatavo paši? Nu, droši vieni Norvēģi un arī tas tāds droši vien, es jau var nezinu, ne visi varbūt. Ir dažādi sporta veidi, ir kalnu slēpotāji, varbūt dzīvo atsevišķā ciematā savā viesnīcā un brauc ar saviem pavāriem. Viena daļa sportisti tādi paši. Savu laiku arī Nagano olimpiskajās spēlēs visa Kanādas komanda ēda kopējā virtuvē, tā skaitā Vēns Greckis un visi citas slavenības. Ja, tā kā, nu, mēs zinām, ka to mēs lasām presē, ka nu, ir savi pavāri un tā tālāk, bet nu, liela daļa tomēr ir olimpiskās spēles savā ziņā ir daudz spartiskākas, vienkāršākas nekā ikdienas pasaules čempionāti vai Eiropas čempionāti, jo tad komandas var izvēlēties savu viesnīcu pēc sava, teiksim, maka biezuma vai tā tālāk. Šobrīd olimpiskajās spēlēs ir uzcelt ciemats, istabiņas, kurā var dzīvo pa divi cilvēki, divas gultas, glezna pie sienas, jā, un bez kaut kādām ekstrām. Tā kad, bet tās ir ar citu auru, ar citu nozīmīgumu. Tā kad, nu tā kaut kā.
Paldies. Tas, protams, tiek darīts, lai sargātu sevi no šīs norobežošanās, sēšanās, kā stāstīja Baiba, lai pasargātu sevi no aizliegtām vielām. Ivar, jautājums tev. Arī Latvijā ir sava asociācija, kas nodarbojas tieši ar antidopingu lietām. Arī profesionālajā Latvijas sportā, tieši basketbolā, ir tāda lieta, ka notiek dopinga kontrols. Un komandas medicīnas pārstāvjiem jābūt līdzās sportistam. Un tu vari pakomentēt, kādā līmenī tas notiek pie mums un vai tev ir pieredze, un tu vari salīdzināt ar citu valstu šīm aģentūrām un kā tu vērtēt mūsējo darbu? Nu, man ir pieredze gan ārzemēs, gan Latvijā bijusi ar antidoping cilvēkiem. Es domāju, ka īstumā pat Latvijā bijusi viss striktāk. Ja man tā pieredze, vismaz, protams, ir atkarīgs noteikti no tā darbinieka, kas ir nākuma, bet tādā ziņā vispār visi tā liekas daudz, daudz sakārtākāk, nekā man tas bijis ārzemēs vienmēr. Vienmēr ir tā konkrētā telpa un ļoti strikti tie laiki, un tiešām Latvijā vienmēr to reglamentu ļoti ievērot, bet ārzemēs tomēr tās visatļautības, tur tomēr bišķīt ir, es tur sportistam pasaku, ka viņš tomēr grib vēl ieiet dušā un tā, un viņi atļauja, bet tad Latvijā tas noteikti nekad nav bijis pieļaujams. Un kā ir ar mūsējiem, teiksim, ja tur, vai ir pamats ticēt tam, ka mūsējie strādā tiešām ļoti godprātīgi antidopinga aģentūra? Es domāju, ka noteikti. Jā, protams. Tāpēc arī to saku, tu nepaskaidroju tā kārtīgāk, bet tā ir noteikti, jā, ka tas viss tāds korektāk liekas un tā ļoti, ļoti tā zīmīgi vienmēr uzsver tās lietas, ka man jāpievērš uzmanību un vienmēr visu var saprast ātri un skaidri. Jā. Paldies. Jautājums arī, iespējams, arī diskusijas noslēgumā būtu Baibai. Šis skandāls, kas šobrīd norit ap Krievijas olimpisko komiteju un startais olimpisko komiteju, jūs skatījums, kā tas varētu atrisināties, varbūt ne tieši šo olimpisko spēļu ietvaros, bet tieši tuvākajā nākotnē, kāds varētu būt gals šī visai epopejai, kas notiek? Nu, te ir divas lietas. Viena ir tā profesionāli emocionālā ētiskā kategorija, kurā tiek nosodīts jau kāda veida pat mazākā aizdoma par negodīgu rīcību, kas ir bijusi, un pārējie sporti, ja mēs runājam kaut vai par biatlonistiem, nu biatlonisti ir gana daudz, kuriem ir liekta iespēja piedalīties sacensībās. Pagājušajā gadā mums bija nopietni, nu tādi, es pateiktu, incidenti pasaules kausos, kad Furkats un Ole Bjorndalens teica, viņi neizies uz starta, kamēr netiks veiktas neatliekamas darbības, un mēs naktī izpildu komitejas sēdējām, pieņēmām lēmumus, ko un kā darīt, ja, un protams, viens ir, ka prasa sportisti, pārējie konkurenti, ja, neatliekams tūlītēju rīcību, jo uzskatās, ka notiek negodīga spēle, un tā ir tā emocionālā puse, bet emocijām pretī stāv juridiskie fakti un tiesiskais regulējums, kas nevienmēr 100% atbilst manai mirkļa emocijai, tas tā godīgi, es tā negribu, gribu savādāk. Un atrast to līdzsvaru, kas ir juridiski iespējams. Nu, jūs ziniet, nevar, pat tad, ja ļoti gribās, nevar likumu pieņemt vienā naktī, tāpēc, ka statūti saka, ka visas dopinga noteikuma izmaiņas jāapstiprina kongresā. Kongress sasauc reizi divos gados. Ja? Un ir virkna lieta, kurā šī emocionālā prasība, vērtība saskarās ar juridisku kārtību. Un tas pats arī, ja mēs skatāmies šobrīd Soči kontekstā, ir ārkārtīgi daudz kādas industrijas nozares vērtējums, secinājums, mediķi, eksperti, kas ir teikuši, ir notikuši pārkāpumi, un mēs to redzējām. Bet tajā brīdī, kad juristi sāk vērtēt, vai ir fiksēti pierādījumi, likumā paredzētā kārtībā, vai tie pierādījumi būs pārbaudām, vai liecības ir pietiekamas. Tad, kad sāk tiešām jau tiesneši vērtēt, tad bieži vien nu, tie juridiskie fakti vai tā situācija kļūst savādāka. Un te mēs zinām, ir tā nevainīguma prezumpcija iestājās. Un te mēs redzam, ka daži no tiem sportistiem Krievijas, kuri bija nu, teiksim, apsūdzēti dopinga lietošanā, kuriem bija liekta iespēja. Viņi ir pārsūdzējuši šajā nākamajā solī, ko es teicu, startautiskajā sporta arbitrāžā. Un, nu, kā mēs redzam, pieņemsim Tretjakovam, viņam, nu, teiksim, ir konstatēts, ka pierādījumi nav bijuši pietiekami. Ja? Kā būs tālāk? Nu, es teicu tā viena lieta, kas ļoti labi saprot, kā jūtās sportists. Ja? Un tā kā Gundars saka, kas notiek viņa smadzenē, ka viņam jākoncentrējās uz startu, uz labu rezultātu, bet viņam ir netaisnīgums sajūta, ka kāds cits startē negodīgi,
Ja? Tā ir tā viena sajūta, un tas sportists jau ir tas, kura dēļ mēs tās sacensības rīkojam, un otra šī absolūti juridiskā konsekvence. Jo tajā brīdī, kā es teicu, sodi ir bargi. Tie ir miljonus, varbūt, eiro sodi nauda federācijai. Tas ir liegums startēt, tu esi ieguldījis lielu naudu treniņos. Tur ir bijuši sponsori naudas, un tā ķēde ir ļoti liela. Un tajā brīdī, nu, tur nevar būt tikai emocija, tur ir juridiski pierādīti fakti, ir vai nav vainīgs. Un līdz ar to, protams, es nevaru vērtēt, atkal kā jurists es esmu piesardzīgi, bet es redzu, ir jāstāst, cik juridiski korekti būs pierādījumi tam. Un emocionālais viedoklis jums par šo vispār lietu, kad tad tiek diskvalificēti, tad atkal pielaisti? Nu, atkal, tur ir tā lieta, ka tajā brīdī, ka kāds konstatē, ir jādomā par procedūrām, kā neatliekam un uzreiz ziņot un piefiksēt tos pierādījumus. Bet emocionāli, arī mums ar sportistiem, arī mēs runājam ar sportistiem tajā brīdī, tas pats Andrejs Baiba un visi pārējie, arī mums viņiem ir jāatrot motivāciju pateikt, lai kā būtu, ej, startēs, saņemies, būs labi un cīnies, jo tā, nu, tā pārestības sajūta, negodīguma sajūta viņiem ietekmē visus, ja, un bet tas, ko mēs gribam tiešām izcilu priecāties par sportu kā veidu, kuras sacenšās godīgi, kur mēs tiešām ir šī sportistu snieguma ekscelence parādās, ja, kurā, nu, tiek izmantot godīgi visiem pieejami un saprotami veidi, kā mēs parādam savas spējas, un ja kāds to pārkārt, tas ir netaisnīgi. Paldies liels, cienījamie viesi, zinās kafēnīcē, ja jautājuma nav, tad ar to arī noslēgu šo diskusiju. Lielas paldies, ka bijāt klopā mums divas aizraujušas stundas. Es domāju, ka uzzinājām daudz ko jaunu, un atliek tad cerēt, ka godīgs sports ir iespējams, un tāds arī būs. Vēlreiz lielas paldies, un tad tiksimies jau nākamajā zinās kafēnīcās.